Vakar cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru otrdienas vakaru, arī šokar mums Radio Merkurs ēterā raidījums Gaismas pils. Nu, šodien Radio Merkurs studijā esmu es, Lapinskis Jūrs, un man ir divi jauki viesi. Sen viņi atkal nav bijuši. Viņš ļoti labi jūs pazīstat. Tas ir Saprovska Irēna, tā teikt viešņa. Viņa kādu gadu jau gandrīz pie mums nav bijusi šeit Gaismas pilī. Un Aivars Andersons, mani cīņu biedri, tā teikt. Nu, ko darīt? Situācija valstī kļūst arvien skumīgāka, sērīgāka, un ne tikai pie mums. Es jau domāju, ka mūsu valsts nav faktiski, es tā lepni pateicu valstī. Nezinu, kurā valstī, vai Eiropas Savienotajās valstīs, vai kā tagad saukt. Nu, šodien es pat nezinu, no kura gala sākt. Nu, es te ar šodien internetā skatījos tos rakstus, un tāpat kā tos jaukos Nikus vienmēr Dzintars Kolāts, tur Rīgas rādio palas pa svētdienas rītiem, un kā, un es arī man iekrita acīs te ļoti jauks raksts tāds. Tas raksts jau nu tā ir kā ir, tas raksts pats pa sevi, ka no Aleppo ofensīva tūkstošiem līdz nāvei nobiedētu cilvēku bēg no masīvā uzbrukuma. Nu, ka nav teikts, kas tur uzbrūk tālāk jau nu raksta, ka tur Krievi bombardē un likumīgais prezidents Bašats tur ņemās un Savā armī regulē, kur jau bija aizgājis gan rīz uz grunti, bet nu, viņš vismaz, kamēr bija pie valdības, pie teikšanas, tikmēr bija kaut kāda kārtība, bet tagad, nu, tā ir kā ir. Nu, bet tie komentāri, tie labākie, un izlasīja viena, vai nu tā ir dāma, liekas, ka dāma Breta, vismaz tā viņa sev šeit deve. Viņa uzrakstījusi 11.30 šodien. Jāatzīst, ka ASV ir īstenojusi savu ģeniālo plānu pārvērst Eiropu par Bābeles torni. Tieši tādu kā pašmājās. Afroamerikāņi, latīņamerikāņi, aziātamerikāņi un pavisam neliela čupiņa pēdiņās anglosaksu. Es jau atcerieties stāstīju, ka Amerikas universitātēs mācās tikai 8% balto cilvēku. Pārie visi ir, nu, katrā ziņā nebalti. Atliek vēl tikai Eiropas Savienības valstīm parakstīt līgumu ar ASV par brīvo tirdzniecību un Eiropa ir beigas. Tās valstis, kuras bija bagātas Eiropā, paliks nabagas, bet tās, kuras jau ir nabagas tagad, piemēram Latvija, paliks pavisam ubaga līmenī. Tas nu tiem slepkavām no ASV ir totāli izdevies. Tagad no ASV protektorātiem Afganistānas nāk narkotikas, tikpat kā par baltu velti, kuras var iepludināt pēdiņās Eiropā. No Irākas nafta, no Līvijas, no Libānas arī savi labumi, un ko papildus saņem Eiropas valsts, nu vismaz tās, kurām arī ir protektorāti vai kolonijas. Nu, kaut kādi finansiāli papildinājumi valsts budžetos jau vienāk, bet vai tas atsvērs tos miljonu bēgļu uzturēšanas izmaksas. Pie tam neaizmirsīsim, ka ekonomiskā krīze nav beigusies. Tiek slēgt uzņēmumu, lielās korporācijas izsviež uz ielas tūkstošiem strādājušo. Darba vietu nav. Kur tad tie bēgļi strādās, ar ko viņus nodarbināt? Vai redzējāt pa CNN, kā tika parādīts ar roku palīdzību? Ko izdarīs ar sievietiem Eiropā tie migranti, kuriem nav sievu? Esmu pārliecināts, ka Eiropas Savienības valstīm jāpieprasa no ASV, lai pieņem kādu miljonu pie sevis. Viņi taču uzsāka to bumbošanu Dienvidslāvijā, Afganistānā, Irākā, Sīrijā, Lībijā. Arī Ziemeļ Āfrikā ASV ievieš savas krāsainās dziesmotās puķu revolūcijas. Un tagad Eiropai vienai būtu jāizstrebi tas, ko ASV uzsāk tuvojos austrumos Ziemeļa Afrikā. Bet Eiropas Savienība iebilda un atbalsta atklāto iebrukšanu citu valstu teritorijās. Un tagad vēl piegādā raķetes, nolādētie maitas kaut, viņus reiz dieva sots piemeklētu. Nu, tie komentāri, tie, kas ir izlasījuši, tie 11 plus un 5 mīnusā, nu, tas ir tā 1:2, par labu piekrīt tai Bretai, bet tie pārie tomēr tur šaubās. Nu, šeit jau nu, ir ļoti daudz, ko apspriest. Es nolasīju speciāli tā, lai sāktu mēs šīs aktuālās tēmas kaut kā pārunāt un
mēģināt tikt pie skaidrības, kas tad notiek, jo Krievija centīgi tur strādā tie lidotāji un lidmašīnas un bumbo tā kā pienākās, ka bēg desmitiem tūkstošu un simtiem tūkstošu. Nu, grūti pateikt, no kā viņi tur bēg, bet nu, mēģināsim tomēr tikt pie skaidrības. Katrā ziņā mums viņi ir jau faktiski piereģistrēti, mēs jau esam šeit piekrituši. Mūsu Latvijas radio, televīzija, visi arī universitātes profesori saka, neuztraucieties nekas, traks jau nebūs. Šeit vēl viens raksts, ka mūsu islāmisti, kas šeit to islāmu biedrību norganizējuši, Ahmeds, Roberts, jā, un vēl daži citi, Klimovičs, jā, ka apgalvojums, ka pēc 50 gadiem Latvija būs islāma valsts, neiztur kritiku, portālam Delfa atzīst Latvijas universitātes humanitāro zinātņu fakultātes Āzijas studiju nodaļas vadītājs asociētais profesors Jānis Priede. Viņš atzīmē, ka plašsaziņas līdzekļos nerad izpauš atsevišķu aktīvistu bieži nesagatavot reliģisko konvertītu vēlme reklamēt islāmu kā populāru reliģisko izvēli Latvijas pilsoņu vidū. Ja ar popularitāti saprot islāmu ticīgo skaitu pieaugumu, tad vislielākā nozīme, protams, imigrācijas faktoru. Nu, es nelasīšu šo rakstu, jo tevi tie raksti ir daudzi, vēl te saistītos rakstos, ka īstajā islāmā nav vietas naidam, jeb Latvijas musulmaņi man radikāļus brāķē, ne? Sieviešu apgraizīšana un Allāhs nav dievs, daži Latvijā izplatīt mīti par musulmaņiem. Mūsu valdība visiem spēkiem cenšas attaisnot savu noziedzīgo politiku, mūs praktiski izšķīdināt, likvidēt. Praktiski Latvija jau ir likvidēt, bet ko nu? Nu, mums jau vēl te maz kas palicies. Nu, labi, ko mēs te lasīsim, to visur izlasīts Delfos. Es tagad došu vārdu, jā, saviem viesiem, Irēnai Saprovskai. Sāc, Irēna. Es gribētu te mazliet tā schematiski iezīmēt pavisam interesantas lietas. Tas bija 6-7 gadu apakaļ, kad es Eiro ziņās noklausījos, ka zinātnieki esot izpētījuši, ka pēc 6-7 gadiem Eiropā vairs nebūs cilvēki gaišiem matiem un zilām acīm. Tātad viņiem šie plāni jau sen ir padomā. Un tad es vēlreiz gribu vērst uzmanību uz Raiņa Jāzepa un viņu brāļi Lugu, kur arī es esmu paņēmusi līdz šo citātu, lai tas nebūtu vienkārši tāpat no zila gaisa. Tad šeit ir, kur Jēkabs, tas ir patriārhs, Jāzeps sarunājās ar patriārhu, ar Jēkabu. Es mazliet viņu gribētu nolasīt, jo tas ir to vērts. Jēkabs saka tā, Jēkabs par saviem dēliem, kas ir no Leas, no zemes kārtas kalpons, kurs sauc par, kuri tiek saukti par lauvām, lapsām, šakāļiem, tātad Jākabam ir divas sievas Raela, no kuras ir Jāzeps un Benjamiņš, un no Leas ir šīs zemes kārtas ļaudis ļoti zemes garīgās apziņas, tā es gribēju teikt. Un te Rains parāda šīs divas tautas, latviešu tautu un vienu citu tautu, kas sev dēvē par izredzētu. Nu tad Jākabs saka tā, es zinu, ko tie domā, visu zinu, ar varu vien tik tie ir valdām, ar viltu vien un cīņu var tik dzīvot, un liktens pulkus griezt uz savu pusi, lai notiek Dieva prāts caur tavu roku, viņš to saka Jāzepam. Tātad Jākabs saka, Dievs manai ciltī lika izplesties, un visas tautas sekt ar savu ēnu. Viņš arī taukrēslu augsti cels, it tev ir lemts vēl kļūt par lielu ganu. Un Jāzeps atbild, es negribu kļūt gans, ne mūžu vadīt, ar lopiem kopā piesmakušās kūtīs. Man tīras rokas būs un baltas drēbes, es cietu māju celšu, sēšu kviešus, kā vīraks kūpēs man tīrumi, kā kokļu stīgas līgos slaikie stiebri, kad pāri iespār viņiem zemes vējuši, es brāļus barošu ar savu maizi. Un Jēkabs atbild, ar zemi nodoties ir sievu darbs, gan skaists, gan Raela to iemīlēja, bet cik spēj zeme barot, vīrs ir gans,
vai iet kā jūda laupījumu gūt, jo šķēps ir vīra prāts un vairoks naids. Lūk, tā ir visa Eiropas filozofija, viņi ir karu un vardarbību visi iekarojuši, bet Jāzeps, kurš saka, es gribu audzēt maizi un graudus, dot šeit simbolā ir domāt zināšanas graudi. Viņš grib pabarot pasauli, viņš grib sniegt augstas zināšanas. Nē, nu vai tad ar to var dzīvot? Un vispār man liekas, ka te ir vajadzīgi viņiem ātri gūt nevis peļņu, bet nolaupīt ar varu, ko viņi ir darījuši visus gadu tūkstošus. Nu, tā kā Rainis jau sen brīdināja mūs, un pat cik tagad ir Raini un Aspazijas gads, es nevarēju neteikt, ka tas ir tieši tā arī notiek, kā viņš mums to ir teicis, vēstījumā. Jau vēstījumā šajā lugā. Un es ieteiktu jums to lugu vēlreiz, paņemiet no kopotiem rakstiem šo sējumu un izlasiet. Tur ir tik daudz patiesības teikts, un tad vēl ir pateikt vienu tādu patiesību. Un kamēr šis čūsku dzimums būs uz pasaules, te ir domāts par tiem Leas bērniem, tikmēr daudz bedrs tiks rakts un nevainīgi cilvēki iekšā mesti. Un tas arī notiek šodien. Viņiem ir pilnīgi vienalga. Viņi uzrīko Maidanu Ukrainā, viņi uzrīko, viņi nomet Kadafī, saplosa viņu. Kaut arī Lībijā bija tāda sociālā aprūpa ļaudīm, bija tik augsts, salīdzinot pat nevienā vietā pasaulē tāda nebija. Nē, bet redziet, vai kaut kāda demokrātija. Un tad runājot par demokrātiju, es vēl mazliet gribētu turpināt, man meitiņa studēja Mākslas akadēmijā un viņai tika lasīts tur. Filozofijā un psiholoģijā un dažādas lekcijas, un tur bija ļoti labi pateikts par grieķu demokrātiju. Kad nāca demokrātija, tad viss izlaupīja, tad nāca teokrātija, viss sakārtoja, tad nāca demokrātija, atkal viss izlaupīja, tad nāca teokrātija, kas viss sakārtoja. Un šeit ir ļoti labs piemērs, kad valda simts, kā tāds saka mums simts gudras galvas, nekas sliktāk nevar būt, jo vārds gudras galvas ir jāliek pēdiņās. Tie ir kolaboracionisti. Nu tā, tas man būtu sakāms par šo, tā kā viss notiek schemā, pilnīgi viņiem kā uz šaha galdiņa, tiek izspēlēts gadu pa gadam. Man ir šodien arī līdz materiāli, ko es gribētu, par kuriem es gribētu stāstīt, jo vasarā, vasaras saustāvjos Siguldā bija konferences, kur piedalījās no 10 valstīm pārstāvji. Kur pieņemts tik vairākas rezolūcijas, un es gribu teikt tā, sevi pasargāt mēs būtu varējuši tikai tad, un varētu tikai tad, ja mēs paceltu savu garīgo karogu, savu kultūras karogu. Ja mēs to nedarīsim, rekur jau Roberts Klimovičs jau stāst, ka mums pēc 50 gadiem Latvijā būs islam valsts, Un kādi jēgi ir, vai ir Vīķi Freiberg vienmēr uz valoda. Viņi runā par valodu, bet ja mēs nerunāsim līdztaks par kultūru, valoda mūs neglāps. Jo mēs varam būt islam ticīgie un latviešu valodā runājošie. Tagad mēs esam kristieši būdam jaunie žīdi, kuri runā latviešu valodā. Un šeit nav, ja mēs neesam latviešu valodā runājoši, kas arī kas manifestē savu kultūru, tad tie nav latvieši. Tie ir mutanti, un tie ir briesmīgāki pat reizēm par ienaidnieku, kas mums stāv pretīm. Nu, diemžēl, jo situācija ir ļoti skumīga. Es tikai nesaprotu, kā 90 un cik procenti mūsu tautieši vienkārši to neapjēdz, neredz, neko nesaprot un iet, kā jau es daudzkārt es teicu, kā aitiņas uz čirpšanu, cērp, nepārtraukti, nodokļu sloks palielinās, jo šie nodokļi šiem, kā Steinvalde sako pričnik, šiem savācējiem ir jāmaksā, ja nemaksā, tad aplaupa neprasot, visādi sodi, visādas citas, citi veidi, kā cilvēkus no šīs pasaules pacensties aizvākt ātrāk projām. Nu, ļoti skumīgi. Mēs bēgam no Latvijas projām, un mūsu vietā šeit grib pludināt iekšā kaut kādus pilnīgi nepiemērotus
pavisam cits kultūras mentalitātes, pavisam cita attīstības līmeņa. Es gribu teikt, ka tie, kas nāk pie mums, gan rīzes brīžam ir kā no akmens laikmeta. Protams, mums te rāda, pa piemēru, ka esot viens Abu Merī, mums te deputāts ja, no Libānas, un redziet, tādi ar tur ir, bet nu, tie ir vienkārši izņēmumi un reti gadījumi. Bet lielākā daļa, otrs gals ir, protams, tas 16-gadīgais jaunais cilvēks, es nezinu, kā lai viņi citādāk nosauc cilvēkam līdzīgais, kurš nemāk ne lasīt, ne rakstīt, un skolā viņš gribot iet, jā. Nu, nezinu, nu, tas ir vispārīgi, nezinu, pirmajā klasē 16-gadīgs, kā tu ir, skaties? Tas nebūtu nekas, jo daudz gadījumu ir bijuši, kad cilvēki 15 gados ir sākuši iet skolā un viņi veikuši milzīgs darbs. Tas nebūtu tik nozīmīgi, bet tā ir tur ir cits pasaules uzskats, cita mentalitāte, cita kultūra, un viņi nekādīgi nevar iekļauties, viņi negatavojās to darīt, viņi gatavojās tā, kā Klimovičs saka. Pēc 50 gadiem šeit būs Islam valsts. Lūk, kuri problēma, Juri. Ne jau tas pat, ka viņam ir vai nav izglītība, bet tas, kad viņam ir pilnīgi cits saprašana par lietu kārtību, nekā mums ziemeļnieku tautai. Nu, viņiem ne tikai lietu kārtība, viņiem arī viss pāries. Viņiem liekas, ka jāstrādā nav darbs, ir tikai priekš muļķiem un veciem nodzītiem zirgiem, vai ne? Jo... Taču, kāpēc viss aug tur, kokos aug tur banāni, tāpēc man viņi patīk, kokosi, bet zinu, kur man vēl... viņi patīk, tad, ka viņi tur. Man jā. Viņi netraucē. Nu, ne, jā, es pat neiešu analizēt, lai viņi guļ zem banānu koku, jo dienā ir karsts viņiem. Lai viņi guļ dienā, strādā no rīta un vakarā, man nav nekas pretīm, bet šeit neaug banānu koks. Mēs šeit strādājam no gaismas līdz saules rietam. Jā. Jā, es gribēju pateikt jums, jūs taču esat dzirdējuši to vienotības reklāmu. Redziet, ja mēs runājam par to, kas mūsu valsts nolaidus uz gruntu, mums jārunā tomēr ir tām politiskām partijām, kas vazājās mums pa priekš jau 25 gadus. Un viņi maina tikai nedaudz savus nosaukums. Ta jaunais laiks, ta vienotība. Kaut gan mēs zinām, ka Krupņikovs dibināja Soros fonds sponsorēja. Ja? Mēs visu to zinām, bet... Kāpēc mēs esam Benjamiņi? Kāpēc mēs esam šie lēticīgie muļķīši, kas vēl aplaudē un tad, kad iet pa radio pirmo tur raidu un zvana un vai cik jūs brīnišķīgs esat un kaut jūs vienmēr tur būtu un runātu, ja, un stāstītu mums un uzteic viņus un ka nāk vēlēšanas, tad tikai domā, pa kuru no tām nodevīgām partijām mēs sakal balsosim. Vajadzētu varbūt neierasties vispār nevienam. Un tas būtu tas, kā Indijā savu laiku Indira Gandhi, tas būtu tas garīgais protests, jo viņi ir noveduši. Un tagad klausamies, tad, ka mums jāsaņem laukse, ko viņi lauksaimniecībai darījuši. Es zinu, ka pa šiem gadiem ir iznīcināta rūpniecība, tautsaimniecība kopumā, lauksaimniecība ir iznīcināta un tā tālāk un tā tālāk. Es, ko Eiropa darījusi tās naudas, kas ir it kā ienākušas, mēs... Tauta to nejūtam nekur. Un valsts patiesībā ir vajadzīga, lai pastāvētu tauta un tās kultūra. Šobrīd es to neredzu. Te ir sveša kultūra, svešas tradīcijas, Helovīns un Valpurģi nakts un visādi brīnumi. Ja? Juri, valsts nepilda savu funkciju šobrīd. Diemžēl, jā. Jā, un ar to būtu jāsāk, jo zivs pūst no galvas. Ko šeit varētu darīt? Lūk, kas būtu jārisina. Nu, ko tad, kā tu gribi risināt? Jā, bet varbūt, ka ir vajadzīgs šis garīgais. Redzi, man ir tā pēc tās konferences, man ir trīs rezolūcijas. Es teicu, viena no tām rezolūcijām, ka kultūras kanonā ir ielikuši tikai Jāņas. Kad bija Signa Pujāta uz mūsu konferences, tad viņa teica tā, ir tajā sadaļā tradicionālā kultūra paredzēta tikai 13 punkti. Un vienā no punktiem ir ielikt šie Jāņi. Es ierosinu, es tūlītās sūtīšu šīs rezolūcijas, es izsūtīšu kultūras ministrijai, valsts prezidentam, ministra prezidentam, es izsūtīšu Saimai, un es gribu redzēt, ko viņi man atbildēs. Ir beidzot jānorauj šī maska, ko viņi uzlikuši, ka viņi ir nacionāļi, ka viņi ir tautiski, viņi pretautiski bijuši no laika gala, un viņi pretautiski tagad.
Kāpēc es ierosināju Signē Pujātē? Es saku, šo vienu ierakstu Jāņi ir jāizvieto ar vienu ierakstu. Saules gadskārtas svinamie laiki, 8. Ar vienu ierakstu. Un paliks tie paši 13 punkti. Viņa ļoti nikni atbildēja. Viņa teica tā, lai saprosk, tā es pats savu kultūras kanonu. Tad ir jautājums, tā visa kultūra attiecās tikai uz manu un manu ģimeni, jeb tā ir latviešu tautas kultūra. Un redzēt, te ir ļoti interesantas lietas. Patiesībā mēs viņus varētu atmaskot. Un patiesībā mēs varētu izdarīt to pašu, ko savā laikā Gandijs iztaisīja Indijā. Bet tur ir jāgrib. Šai garīgai pretestībai jābūt. Un tāda nākamās saimas vēlēšanas. Mēs varētu nobalsot, ka mēs neejam vispār, bet laikam viņi pieņēmuši tādu likumu, ja trīs cilvēki nobalsot, tad arī notiek. Irenīt, pietiek vienam aiziet. Jā, vienam viņi aiziet, ir jau jā. Par visu parūpējušies. Jā, un, ja aizies viens tikai jā. Un nobalsos, jā. Protams, viņš būs nobalsojis par vienu partiju, ja? Tie būs dabūjuši, un visas pārējās partijas būs dabūjušas nulli. Tā tad būs pie varas šī viena... Ar vienu balsi? Ar vienu balsi, viena banda. Bet cimdars vēl pie šī viena pieliks divas nūs klāt vai trīs? Nav viņam jāliek. Mūsu tautieši ir kā aunu bars, kurš jau krīt tajā bezdibenī iekšā. Redzi, ir tas kalpības gars, kas vēl ar vien nav pazudis no mūsu tautas. Jo pārāk ilgi mēs laikam esam mīdīti. Zin, kā gailīts vistiņu mīd. Un viņi vairs klausies, viņi vairs neprotestē. Viņiem ir... Un vēl pie tā mēs pastos... Man vēl divas pāris interesantas lietas. Pirmkārt, cik mums tagad šovi ir. Kā mūs tagad izklaidē. Un mums ir dažādas nakts, iepirkšanās nakts, un muzeja nakts, un baznīca nakts, jā. Un viss mums ir pa nakti, tā kā pilnīgi tā kā semītiem. Nu kā, uz to jau viss velk, taču tu taču lasīji šajā jaukajā te kremjē aicinājumā. Nelasīji? Tur ir viss pateikts. Es viņas lasīju, bet man jau ir mazliet tas viss paputējis no galvas, es nevaru viss paturēt arī galvā. Slikti, tur bija uzrakstīts skaidru un gaiši, ka tad, kad visa... Manta visas pasaules bagātības pāries šo te dievu izradzēto mūsu rokās. Grūtup vajadzēja tāpēc no likvidēt, man liekas, viņš aizgāja tur augstāk mazlietiņu pie dievu. Tas arī neko nemaina. Un nē, nu viņš bija, kas protestē par to mantas atdošanu, viņš tomēr vienīgais, kurš pacēla balstā. Te jau nav runa tikai par to mantu, te ir runa par visām pasaules bagātībām, ka divkainiem lopiem nedrīkst nekas piederēt, vai tad lopiem vispār kas var piederēt. Taču pēc Torus un Talmūda šie te izredzētie pēdiņās var ņemt jebkuru mantu, tā ir viņu manta faktiski. Jo jā, bet pārie... Juri... Bet ir jābūt diviem, vienam, kas ņem un viens, kas atdod. Tu redzi, ar to naudu, ar to varas aparātu, ar to pārspēku, kāds ir viņu rokās pat laban, ja? Rēķina, ka vienai Izraēlai vienai pašai ir 200 atombumbas. 200. Irānai, redz, nav vēl neviena, ja? Ka kāds cits grib arī nedrīkst viņiem tikai. Tu saproti? Diemžēl, nu, acīm redzam. Jā. Kāpēc ne? Jo ar šo naudu viņi valda pār pasauli. Pa naudu pat velns danco. Tu saproti, zelta teļš valda. Mēs jau te 10 reizi ar esam stāstījuši. Jā, bet kāda ir izēja tādā gadījumā? Labi, mēs varam visu to apspriest. Mēs zinām, kas ir kas, un mēs esam sapratuši, kas organizē mums to visu, un ka mūsu valdība ir patiesībā tikai tāda cilvēka, kas visu laiku griež riteni, bet ne tiem citiem par labu, jā? Tad ko mēs varam darīt?
šajā situācijā? Nu, redz, to es gribu no tevis dzirdēt, un no Aivara gribu dzirdēt, un no daudziem mūsu viesiem. Jo es jau gatavoju lēnā garā tādu lielu traktātu, kur visu to, ko es esmu vismaz 300 raidījumos jau gaismas pils, kas ir notikuši šeit Radio Merkūra studijā, es salikšu kopā visu tās gudrās domas, un tad es savu verdiktu teikšu. Tad būs redzams, es pateikšu, ko darīt. Tikai, jā, nu es arī esmu izpētījis, ko vajadzētu darīt. Tikai varētu būt, ka tas būs pēdējais raidījums mums. Nu, tas jau nebūtu tik galvenais, ka būtu pateikts, kas ir jādara, lai cilvēki saprot. Mēs visu laiku to sakam, tikai nu netik atklātā formā, netik, tā teikt, uz galda atklātas kārtis, vai ne? Mēs visu laiku, mēs aicinām cilvēkus domāt pašus, jo cilvēki paši negrib domāt. Slinki, nespējīgi un tā tālāk. Nākošais, cilvēkiem trūkst informāciju. 99% mums Latvijā ar Latvijas rādio pirmo, otro, nu trešais ir vēl vienīgais klasika, ja? Bet tie pārie, kas ir 4., 5. Un 6., tie ir tādi paši zombētāji, vai ne? Visas televīzijas, tur taču tiek pūst un bāst pa ausīm, acīm, degunu, nāsim un pa visiem cauriem, kur vien var iebāst, nu vienkārši vaiprāts. Grūž dezinformāciju, pilnīgi atklātus melus, jeb tendenciozi. Tendenciozi. Jā, ļoti tendenciozi. Ļoti tendenciozi. Saprot, tā, ka brīžam pat riep klausīties, kā var melot acīs skatīties. Kā tev šķiet, Anderson, tas taču būtu maināms kaut kā? Nu, par to taču mēs nepārtraukti esam runājuši. Gaismas pils raidījumos. Garīgums. Ja nav garīguma, tad arī nav nekā vairs. Tad var cīdīt pa materiālismu, bet pa materiālismu ir tā, ka mums jau neļaus kļūt bagātiem, nenokā. Un beigās jūras te saka, kā var runāt, kā maizē, tāds iesam dzied, tauts gudrības saka. Skaidra valoda. Un ja šie radio žurnālisti nerunās, jeb runās pret šiem varenējiem, kas mums te nepārtraukt, valda par mums, tad viņi vienkārši paliek bez maizītes. Viņi zaudē darbu. Tāpēc ir tauts, kā maizē ēd, tā dziesmu dzied. Vienkārši elementāri. Tātad mūs var glābt tikai garīgums. Jā. Protams, kopā ar materiālismu mums jārūpēs par to. Bet par to kultūru runājot, ne? Saka, mūsu kultūra jāsaglabā. Tātad ir zināms, ka jebkuras tautas augstākais kultūras sasniegums ir savas valsts. Savu valsts nozīmē strādāt, celt labklājību savai tautai, savai ģimenei, savai valstī. Bezgarīgumu ir klejotāji tautas. Un tās, kas nāk tagad Eiropā iekšā, tās ir bezgarīgumi. Viņi negrib savu valsti taisīt. Viņiem nav kultūras līmenis tik augsts, lai apzinātos, ka jāstrādā savā zemē, lai celtu labklājību, lai būtu mieras zemē. Viņiem šīs kultūras līmenis ir ļoti zems. Un bez tam, ja viņiem vēl pūderē smadzenes, ka ejiet Eiropā, tur jūs pabaros, nu tad tā. Bet mēs jau zinām, ka tas ir process, kas ir ļoti labi organizēts pašlaik, lai iznīcinātu balto rasu. Viņiem nav savas valsts, viņiem ir viss bija kārtībā. Es braucu no Ēģiptes ārā, kad ziņoju, kad Huseinu viņam giljotinēja, savā laikā bija. Huseinu pakāra vienkārši. Un iepriekšējā vakarā es skatījos ziņās, ka Bagdādē bērns slidinās pa kalniņu un visi Bagdādi ir izgaismot, otrā dienā to viss nobumboja. Huseins pārvaldīja savas visas savu zemi un pārvaldīja viņu dzīvoja mierā. Par Lībiju runājot, Kadafī pārvaldīja savu zemi, viņu dzīvoja mierā. Kas viss izjauc? Kas to viss izjauc? Lūk, par tiem arī jārunā, ka viņi viss izjauc, bet tie, kas bēg, patiesībā viņi ir gan vainīgi, gan nav vainīgi. Jautājums tikai tāds, vai mums ar šī putra jāizstreb. Ja Amerika ir sākus šo lapsu, šīs visas rožainās revolūcijas un Maidans, lai viņi savāc visus tos cilvēkus, jo viņiem jau tāpat tur ir ļoti raiba aina, viņiem neko samaitāt vairs nevar, lai viņi ņem pretīm. Un mēs varbūt palīdzēsim Amerikai, ka mēs viņiem iedosim kaut kādas
materiālos līdzekļus, jeb pārtika, jeb kaut ko tādu, lai viņi var izbarot tos miljonus. Lai viņam pretī apakaļ. Tas nav mūsu nedarbs, tas ir viņa nedarbs. Tas ir Amerikas un Izraels nedarbs. Tas nedarbs arī pasrādās pret Latviju. Nu, protams. Kur ir tie cilvēki, kas vēl to garīgumu tur? Tie ir brīvvalsts cilvēki, kas vēl saglabājušies. Pēc kara, tad, kad mēs esam tos 50 gadus okupāciju izturējuši, un viņa vēl turpinās, tie nav garīgie cilvēki. Tiem nevajag savu valsti. Citādi jau nebūtu mums vairāk kā 300 tūkstoši pametuši šo Latviju. Tad viņi domāt par savu zemi, bet viņi pamet, tāpēc, ka šis garīgums ir zudis. Šie komunisti, kas šobrīd joprojām pie varas, viņi darījuši, lai šis garīgums nesaglabātos, lai tauta degradētos tādā līmenī, ka man nav vajag pazīt savu valsts. Mēs mūkam projām, kur ir labāk. Bet kas tā ir pa tauta? Kas mūk kaut kur projām? Kur labāk? Labāk meklējumi. Tā ir degradējusies tauta jau. Tā jau nav vairs tauta. Nu, viņi ir mutanti, es jau Jā, teicu. Tieši tā. Rainis jau, tā. Rainim ļoti labs citāts. Ne, tas ir slikti, ka mūs iekaroja. Ka iekaroja un pakļauja garīgi zemāki cilvēki. Tas ir slikti. Un lūk, šie garīgi zemie cilvēki mums tagad kristīgā morāla, kristīgā ētika. Kāda tur morāla un ētika? To nevar salīdzināt ar to ētiku un morālu, kas ir mūsdainās. Jā, tieši tā. Irene, nu pat pastāstīja, ko Māra Zālīte, te sarakstījusi kaut kādu tur lugu pa Indriķa hroniku un vēl nezin ko. Nu, pastāsti, ko tu redzēji, kas tur bija, ja tejāt arī. Tas ir vairākas gadus apakaļ Indriķa hronika un es nopirku programmiņa. Vienkārši tur bija ļoti daudz sanākuši no skolas, skolnieku un viss, jo tā tas ir mūzikls. Ļoti skaļa mūzika un tā tālāk. Klausos, vārdus nevar atšķirt. Es nopirku programmiņu, palielu grāmatu. Un las tādas vārdas, tas bērniņš bija no kara, tikpat kā no svētā gara. Marei. Un tad nākošais teksts, un Māra būs māte, un Jēzus būs tēvs mums. Tas ir Māra Zālīte, un es šaubos, ka viņi nezin mūsu dainas, ka viņi nezin, ka mums ir Dievs Māra laima. Kāpēc viņi grib sakrustot šo? Kāpēc tagad, kad es eju uz dažādiem uz konferencēm vai kur kristieši saka tā, kristīgā kultūra? Kristīgā kultūra iznīcināja viedās sievietes, inkvizīcija. Kas bija katoļa inkvizīcija? Katoļa priesteri tagad pedofīlē mūsu bērns visā pasaulē, kur vien viņi bija. Kas tā par mīlestību, kas tā par kultūru? Un beigās vai mēs nesapratīsim to, ka šī, teiksim, šie ienācēji, kas mums ienāca, kas bija garīgi zemāki par mums, ka viņi mums tagad arī diktē savus noteikumus. Un lūk, šeit vajadzētu garīgi nostāties pret to. Nepavēlt, es saku, pirmais solis būtu Latvijas kultūras kanonā ielikt šo vienu no punktiem, nevis Jāņi, kas ir domāts Jānis Kristītājs viņiem. Un piedalījās kursīt un Signa Pujāt veidojot šo tradicionālās nodaļas sarakstu, bet ielikt šos saules gadskārsts astoņas svinamos laiks, jo kalendārs ir lasāms vismaz četros līmeņos, un viņš ietver visu mūsu kultūru. Un tur nav runa par reliģiju, bet tas ir pasaules uzskats. Tās ir zināšanas. Zināšanas par visumu, zināšanas par sadzīvi, par dzīvi, pie tam par dzīvi dažādos līmeņos. Tur ir tikuma dziesmas, tur ir dieva dziesmas, tur ir sadzīves dziesmas, tur ir pateikts viss. Un izrādās, ka vārds dainas, kas gan ir nācis no lietuviešu valodas, nozīmē Čaterdžī teica. Indiešu valodnieks, ka vārds daina nozīmē saprast. Viņas nesa mūsu tautai sapratni par to, kā ir jādzīvo šai pasaulē. Nesunīt kājām spert neguntiņu pagalīt. Tagad es vēl mazlietiņ aizkavēšu jūs ar tādu stāstu. Tas ir ārprāts, ko mums raida televīzija. Midsomers slapkavības. Tad ir viens mācītājs tagad, arī kurš izmeklē slepkavības tēvs, kā viņam tur bija. Tad ir krimināla hronika, tad ir degpunkts. Mēs visi jums stāstām, lai tas vairs nenotiktu. Saprot, tik daudz negācijas, un mēs
reaģējam. Mums ir notiek šī enerģijas izlāde. Es vakar iegāju gulēt pēc viss tā, ko es te televīzijā vakarā redzēju. Es vienkārši interesi pēc noska. Piektais kanāls, Krimināla hronika. Visas šausmas ar līķiem, ar slepkavām, ekstrasensu cīņas. Tur veselu stundu laizās gar to, kā tik nogalināts, kā tik sadalīts, kā maisā ielikts. Saprot, es līdz četriem nevarēju aizmigt. Saprot, cilvēks ir, es atdodu tik daudz emocijas tajā brīdī, es esmu tādā šokā. Un viņiem tikai to vien vajag. Un viņi, ko viņi izdara, viņi pieradi. Jā, es vienu vakaru sēžu mans mazbērns un ieslēdzu trešo kanālu. Un tur iet vampīrs. Un rakstīts 12 plus, viņš man saka, es drīkst mammī skatīties, man ir 13. Es pasēdēju 5 minūtes blakus un es to televīziju izslēdzu. Tur ir vampīrs, kurš, nu, es neatstāstīšu. Un es neredzu normāls gan drīz vai filmas, vai nu ļaļa kaut kādu, kur iztūba, vai nu ugunsgrēks, kur risina tik zemā līmenī attiecības cilvēku. Primitīvā. Teorija. Vai nu man daļā Monika, kur brīnišķīga aktris Martinsona ir iesaistīta. Un it kā mums nebūtu baltā grāmata, it kā mums nebūtu Annas brigaders pas, it kā mums nebūtu pasaka pasauli, it kā mēs nevarētu uztaisīt Raiņa, nevarētu, teiksim, Raiņa lūgas inscenēt. Mēs rādām tikai, es uzskatu, tādas lietas, kas būtu jānoslauk. Kas būtu jānoslauk no ekrāniem. Nu, Monika, tas ir no Amerikas liekas scenārijas. Nu, bet mēs tā kā pakaļ darinātāji. Jā, tur arī šovi tie pamatā viss jau nāk no Amerikas. Viss tie scenāriji, kā tur ir nu, tikai pārvērsts latviskā variantā. Izskaties redzēts, tas ir drīzāk no Krievijas paņemts. Tas ir no Krievijas paņemts. Jā, bet nav, tas ir vēl šovi, nu, to, tas ir interesanti. Tur ir aktieri, viņi atdarināšanas mākslu. Tas vēl nebūtu nekas. Nu, tas varētu pieņemt, bet ārkārtīgi daudz vardarbīgi, triller dažādi, ārkārtīgi daudz nāves skat, vispār cilvēks vairs nav vērtība. Un ja skaties Midsommers slepkavības, tad tu tikai skaties, viņi nogalina nemitīgi dēļ mantojumu un mierīgā garā ar angļu mieru, glīti saģērbušies, mētājās ar skaistām replikām, nekas īpaši izrādās noslepkavot. Tā dienas kārtībā varētu būt, zini. Man viņš nepatīk, un es viņu noslepkavoju. Jā, tāda filozofija tagad pastāv. Jā. Tātad mums viss šie raidījumi faktiski vienalga, kur mēs skatāmies, vairāk vai mazāk varētu it kā skatīties, bet viņiem pietrūkst garīguma. Nav garīguma, nevienā šajā raidījumā nav garīguma. Vienalga, vai tā būtu dziedāšana, kā tad dziedāšana ar rakstību. Ja dzied tā dziesma, ka tad, kad es būšu iztukrojis vecai mātē to pagrabu, tos burciņus, visus pārtiks burciņus, tad es iešu nosist suni. Nu, kas tā pa dziesmi ir? Un mierīgi visi aplaudē. No tās pašas sērijas. Jā, ārprāts vienkārši. Tā ir. Es vienreiz tur šito dzirdēju. Jā, bet man uz šo ir tāda interesanta atbilde. Varbūt Jurim liksies, ka es mazliet viņu nobraucu ne pa tēmu, ko mēs šovakar esam nolēmuši runāt. Bet man šovasar bija vairākas ļoti interesantas atklāsmes. Es izlasīju Raudobas grāmatu Dievs veidās un dainās, un es tur atradu ļoti interesantu lietu. Man bija tāds tulkojums par Sajāja Bramaņa augstajā kalnā, sakāra Zobenas svētajā kopā, ka tā ir mūsu tautas misijas dziesma. Un es tur atrodu augstākais, garīgais, nemainīgais iekavās Braman, bet iluzorais mainīgais ir Maija. Tātad saprot, ja mēs nesam, faktiski latviešu tauta, nes cauri gadi tūkstošiem, viņas uzdevums ir. Nes šo augstāko, garīgo, nemainīgo. Un ja tu tai mainīgā pasaulē balstoties šajā nemainīgajā, kas ir dainas, ja tu radīsi kaut ko jaunu, tu radīsi skaistu. Bet ja tu radīsi tu, no tās, kur tev piedāvā miskastis ņemsi, un arī radīsi, tad tu radīsi kaut ko neglītu. Lūk, tātad viss ir atkarīgs tikai no tā, no kā tu baro savu dvēseli. Un ja tu nebaro no savu kultūras mantojumu, kas ir pa galvas ties pārāks, pat es izstudēju indiešu vēdus šovasar, ļoti ņēmos ar to, man bija krievu valodā grāmata,
viņiem nestāv līdzās pat mūsējām. Viņiem ir ārkārtīgi daudz izmainīts no tā laika, kad slāva ārieši aiznesa, kad ārieši tur aiznesa savas veidas, viņi no tā laika ļoti daudz izmainījuši. Un viņi patiesībā tie paši tumšie gariņi tikai citā kulītē. Tie paši. Un tas ir atsevišķs stāsts. Bet tā tas ir. Un augstāks par mūsējo šobrīd pasaulē nav rodams. Tad kāpēc mēs tā turamies pie tā zemā? Un mēs ar vien zemāk un zemāk slīdam. Mūsu izklaides ir žēl skatīties bieži vien. Pretīgi. Jā, valodu nekopjam, arī mums ir švaki ar, to, ar tām lietām. Un tā tālāk, un tā tālāk. Tā kā nenēsājam savus tautiskos apģērbus, mēs staigājam viss tā kā mums ir samitos, kur viņi ierodās ar saviem uzvalciņiem, melnajiem un šlipsītēm, bet mums ir tautiskie tērpi, kad varētu uzvilkt pelēks vilns biks un āds zābaks un skaists tautisks jaks, vismaz uz pasākumiem, kas ne tikai dziesmas svētkiem. Jā, un tā ir pašā laikā šie varenie mums stāstīja arī mūsu, kas te ir, tās skaitās tā inteliģents, viņi saka, pasauli mainās, mums jāmainās līdzi, mums vajag ņemt labo no tā, kas tur visapkārt, bet es jau te Merkūrāju vairākas reizes šajā raidījumā es teicu, ka pasauli vēsturiski nemainās. Tā kā mums mēģina iestāstīt. Degradācija notiek, nevis evolūcija. Nevis notiek, bet... Pasaule tiek varmācīgi izmainīta. Jā. Un tā ir, un šīs varmācīgās izmaiņas rezultātā, sākot jau no kristiešiem, kā mums te sāk ar uguni zobeni nāc iekšā, tagad mums tur līdz islāma nāk iekšā. Tā ir varmācība, un šī varmācība noved pie tā, ka degradācija. Mēs aizmirstam savus senčus. Nu, vai, es te pierakstīju nu pat nesen. Ja mums nemāc vēsturi, ja mēs nezinām savus senč, kā viņi lēja asins, lai būtu savas valsts, tad ko, kā to sauc? To sauc par nodevību. Nodevību pret senčiem, ka mēs nezinām vienkārši. Mēs mūkam prom no savas valsts, neizkopjam viņu un aizsargājam no svečzēm iebrucējiem. To sauc par nodevību. Nodevību pret mūsu senčiem, un tā ir arī nodevība reizē pret mūsu pēcnācējiem, jo mēs viņus neizglietojam. Un pirms 25 gadiem tomēr viņa Kārs teica, ka lūk, tajos laikos, kad brīvās laikā mums bija tautas skolotāji. Tagad tāda nav. Redz, tautas dziesmās ir tāds vārds tikums. Šis tikums netiek audzināts. Netiek. Mums faktiski audzina netikums mūsos. Jo tev jau paziņo laicīgi, ka tu esi grēcīgs piedzimis. Un mūsu tautas dziesma to nesaka. Mums saka, balta dvēselīte ir. Un tad māmiņas balti audzināja. Nu, protams, dažs labs no tiem bērniem iebrauc grāvī. Iebrauc jau, bija gan meitas, kas gāja netos ceļus, gan arī puiši, kuri neturēja savu zemi. Es vakar izlasīju visus mūsu tikumdziesmas, ko Brastiņš ir sistematizējis vienā grāmatā. Tur visi brīnišķīgi pateikts, un es gribētu, lai nākošā raidījumā mēs varētu iziet caur šīm tikuma dziesmām galvenajām. Kā viņš ir sadalījis to visu? Mums viss ir, bet šis tikums netiek audzināts. Ir cita pilnīgi, kaut kāda kristīgā ētika, morāla, Dievs mani pasargā no tās. Es no bērnības ar viņu tik pičkāt, un es esmu laimīgi, ka es no viņas esmu atkratījusies. Jā, nu, ar tiem tikumiem ir tā, ka šobrīd, kā atceros pirms 20 gadiem, Dzintars Rasnačs teica, šodien nevajag nekādas tiesības mums, mums jāskatās ir tikai uz spēku. Šodien pasaulē tiek atzīts tikai spēks. Šis spēks jau novēdz pie tā, ka mēs vairs neatzīstam neko labu. Visur ar spēku, arī šīs filmas ar spēku grib tikt pie bagātības, pie mantojuma, nogalina. Savus sānceļš, nogalina konkurentus. Pilna televīzija ar to ir. Nu, vispār televīzija ir ar mīnus zīmi. Tas ir, es pasā, ne, tu, tu nav ko runāt. Nu, nu, nav Daudz cilvēki man saka, es neslēdzu iekšā. Jā,
Tā var būt, jā. Un starp citu, ja tu neieslēdz iekšā, es ieslēdzu, jo es neabonēju tās avīzes, jo es to papīru, man viņi nav kur likt. Un te es skatos ziņas un krievu ziņas un eiro ziņas paskatos. Cik tur pateicis un cik nav pateicis. Jā, un te es skatos, kāda tur veidojās tā situācija. Jā, nu ziņas ir tā, ka mums viss ziņas sastāv no puspatiesībām. Nu, klausos ziņās, redziet, bēglis, tā saucamais bēglis. Tā saucamais bēglis, viņš ir pārdevis māju, viņš ir pārdevis mašīnu, lai varētu lūk nopirkt to biļeti gumijas laivā un atbraukt uz Eiropu. Bet tā māja mašīna tik vien maksāja kā gumijas laivu. Tātad viņš ierodas jau pilna kabat, viņam ar dolāriem jau ir. Viņš jau tu pārdod pa dolāriem tur, Āfrikā, ja bija Sīrijā. Pa dolāriem. Tā kā, lūk, tāds viens piemērs ir. Jā, bet viņi visi. Šeit, tāpēc, ka un šeit pa... viņiem pateikts, viņi jau Šveicē, viņiem jau telefoniņa esot iedot. Viņiem viskas ir, jā. Un viņus baro un apģērš. Bet mums ziņām, klausies. Un vēl sievieti viņi prasa. Jā, un balto. Paklausies tagad, kādas ziņas ir pazudušas? Ir pazudušas ziņas tādas, ka, lūk, arī viens stāsts, kā viņš tic pie naudas ir. Viņš saka, Amerikai fonds, kas mūs atsūt un apmaksā šos brauciens. Tās ziņas vairs nav. Vēl viena ziņa bija, viņam prasīja, nu kā viņi tik pie naudas tur sīrijā. A viņš saka, mēs bankas aplaupījām un sadalījām visiem uz galviņām un visi kārtībā, un mēs esam Eiropā. Bankas laupīja tā tad. Mm-hmm. Nav, ja tie īpašumi visiem tās mājas, ko pārdot. Tad ir tik atsevišķi nu jā, piemēri, vien, kad ir ekonomiski un politiski un to sauc par, jā, un to sauc par puspatiesībām. Mm-hmm. Bet mērķis, jo viņiem ir savu ēnu pārklāt visas tautas. Viņi ļoti sen jau visu Eiropu ir iekrāsojuši zaļā krāsā. Un mums, kā redzam, Klimovičs, kā tu teici viņam tas vārds? Mērķis ir tiem, kas Juri, apmaksā. Kāds viņam tas vārds bija priekšā tagad, tas islam? Ahmets. Ahmets Roberts Klimovičs. Jā. Klausieties, mana Klimovičs ir īpašs piedzīvojums. Gribi iedzirdēt? Nu, stāsti. Es izdodu grāmatu sapratni un tagad Latviešu biedrības namā prezentāciju. Viņš man piezvana un piesakās, ka nofilmēšot. Nu, es viņu tādu Robertu Klimoviču nezināju, es saku, jā, labi, jo man nebija doma filmēt, bet, nu, ka kāds man nofilmēs, nav problēma. Nofilmē to man grāmatu, kā es prezentēju viņu. Tagad viņš man saka, lai es nāk pakaļ. Ģertrūdes ielā es numuru nepateikšu, lai es tagad ierodos pakaļ. Es ierodos, apstaigāju, tur ir kaut kāda skola sētā, es viņu neatrodu, es zvanu, viņš saka, nāc lejā pagrabā. Es saku, nē, iznāc no pagrabu un iedod man to filmu. Viņš nenāk. Es pēc pāris dienām atbraucam sarunājumu, ka viņš man atdos filmu. Es atkal zvanu stāvu uz ģetrūdes, jo man, kad man bija mārzem, man bija pieredze ar šīm lietām ļoti liela. Es vienkārši šajās cilpās neiekāpu. Es piezvanu, es saku, iznes man ārā. Klusums viņš man nenes, nenāk un līdz šai dienai šo filmu nesu saņēmus. Līdz ar to man secinājums, ka arī par šo darbību viņam samaksāja. Arī par šo, jo viņam vajag šos priekšstāvis, kuri skaļi, viņi ir daudz maz zināms personības Latvijā, un viņi tagad stāstīs, un ļoti daudzus ietekmē tomēr viņu runas. Un lūk, 50 gadu laikā būs, viņā tur ir daudz negatīvas lietas, bet ir ļoti daudz pozitīvas, viņš saka tam islamam. Jā, Irene, redzi, tu ļoti vienkārši varēji šo lietu atrisināt. Tev vajadzēja piezvanīt man, pateikt Jurim, aizēj pie Klimoviča Roberta, Viņš tev iedos to filmu, atnes. Es varu gan uzkāpt uz jumta, gan noiet pagrabā, un nebūtu bijis nekādas problēmas. Paklausoties, viņas var mierīgi gulēt pavisam, ne tā kā Irēna skatoties Latvijas televīziju, kur viņa tracina, un nevar izslēgt vienkārši līdz četriem naktī. Nē, es neaizmīgi, es jau nestījos līdz četriem. Nu, tur ir ļoti vienkārši, ar viņa tikt galā ir tāda podziņa, izslēgt, nospied, un viss, un kārtībā, un izslēdz, ja izmet to televizoru vispārīgi gārā. Kaut gan,
Es tev teikšu, ka es vakarā, piemēram, arī paskatījos ļoti interesants lietas. Piemēram, ir tāda grupa, The Tokens, jā, ļoti skaisti dzied, Laos šonakt guļ, The Lion Sleeps Tonight, jā. Nu, un izrādās, ka es ar, man arī nav laika tur pētīt, skatīties, bet, ka es sāku papētīt, tu zini, es atradu vismaz 20 izpildījumos kādi kori, un pie tam slaveni kori, apspēlējuši, apstrādājuši šo te, tur vienā bija pat ar afrikāņu bungām sēdēju, un koristes tur tā dziedāja, un tik ekspansīvi, un tik skaisti visu salaida kopā, tā kā, nu, neaprakstām. Un, zin, pavisam mierīgi, nu, nekāds problēmas. Ā, bet problēmas. Tu teici, ka tev televīzija nav nemaz. Ka Na, tā nav televīzija, tas ir internetā. Es sameklēju. Jā, tur, tagad internetā var visu normāli redzēt. Normāli cilvēki, to, ko viņi labu atrodi, redz, ieliek iekšā YouTube, un paskaties, ja tu nezini, kur es tev parādīšu, tad tu redzēsi, nu, tu būsi tik mierīga, es iedarbošos labāk nekā jebkurš psihiatrs uz tevi. Tu gulēsi, kā pasaka valstībā. Veseli diennakti. Veseli diennakti, nē, nu, nu kamēr izgulēsi. Es tev uzlikšu Henri Ārlandu ar skaistām Alpu pļavām, paskaties, kur tētiņš pūš to skaisto klarneti koka. Jā, bet Juri, tu nu, jau pats saka, tev, ka tie cilvēki nedomā un nedomā. Nu, katrs domā, pieņemsim, lai es varētu izdomāt domu līdz galam, man tās ziņas ir jāpaskatās. Tu redzi, ko Krievi raid, ko amerikāņi raid? Atkal nevajag skatīties. Internetā man piesūta Krasnojarskai vrēmja. Tur ir tādi nu, analītiķi, kuri ir, protams, nesēž Krievijā, bet sēž ar kaut kur paslēpušies, kaut kur tālu projām, vai ne? Un viņi tādus rakstus ieliek iekšā, ka tur, nu, vairs skaidrāk nevar. Nu. Bet nav tā vienpusēji ļoti. Man tomēr interesē no dažādiem viedokļiem pastīties, lai es varētu pat saprast, kas redzi, ir kas. Internetā, nu, tu neizklausīsies Steinvaldu. Steins teica, ka viedokļi ir tikai tiem, kuri nezin, kuriem nav zināšanas. Jā, cilvēks, kuram ir zināšanas, tam nav viedoklis. Viņš, ne jau tas, kad viņš uz faktiem balsta. Par to, iet runa par dažādie viedokļi izskan šajās ziņās. Labi, un lai tu redzi, saprast, kas tad īsti ir noticis. Irenit. Tajā internetā es varu izvēlēties tūkstoti informācijas avotu, tūkstoti. Un es laika gaitā, es jau noskaidrojis, kuriem var ticēt, kuriem nevar ticēt, uzreiz jau to tā nejūti. Bet ja tas avots ir četras reizes iekritis, ja piecas pats, ja, nerunājot pa desmit reizēm, ka es pēc mēneša izrādās, ka diemžēl nebija tā, kā viņi to pasniedz. Pie tam arī to tendenciozitāti, es tev iedošu skaistus rakstus, kur tu varēsi izlasīt, kā tad tajā pasaulē viss notiek. Nu, kaut vai, nu, piemēram, tu esi lasījusi svētājā atomanāja bomba. Nu, es vai neesi, pasakot. Nē. Nē. Kā tu domā, vai amerikāņi, nu, šie barbari, slepkavas, kad viņi uzmeta uz to Hirosimu un Nagasaki, tās divas atombumbas, viņi izdarīja labu darbu vai sliktu darbu, kā tu domā? Viņi, protams, izdarīja sliktu darbu. Viņi sliktu darbu izdarīja? Jā. Bet tu zini, kas ir? Es teikšu, ka tas bija izcili viens no vislabākiem darbiem, ko viņi vispār paveikuši visā šajā jomā. Tev tā neliekas? Nē, man tā neliekas. Neliekas. Nu, redz, tāpēc, ka tu neesi izlasīju šo vienu jauko rakstu, svētā atombumba. Es tev varu skaidru un gaišu pateikt. Nu, kā tu domā? Nu, te būs jāizvēlās mazāko ļaunumu no daudziem ļaunumiem. Kā tu domā, kas ir labāk? Ja ir 200 tūkstoši līķu nogalinātu cilvēku, 2 miljoni, 20 miljoni līķi un, teiksim, 100 miljoni nogalinātu cilvēku. Kā tu domā, kuru variantu tu izvēlētos? Kuru ļaunumu tu izvēlētos? 200 tūkstoši, 20 miljoni un 100 miljoni līķu. Nu, protams, ka mazāko, bet mazāko. Kas, par ko tad iet runa šeit? Ko tad viņi apturēja? Viņi Japāna apturēja jā. Viņas darbībā. Jā. Es to zinu, jā, bet vienalga vai tā to jautājumu vajadzēja risināt.
Protams, to jautājumu vajadzēja risināt jau pašā saknē, pavisam savādāk, nesākot visu šo jampa draci. Ne? Bet redzi, ne jau tu, ne jau es, ne Aivars, ne kādi mēs šeit, ne mūsu valdība šeit neko nelemi, mums neviens pat neprasa. Tā kā tajā 43. gada 2. februārī, kā tu atceries tajā Teherānā, kā šie trīs bonzas, šis faktiski visi noziedznieki, jā, kur vismazākais noziedznieks tev pateikt, varbūt bija šis pats Džugašvili, žīda dēls, tā teikt, jā, Joske. Josifs, Staļins, ja? Jā. Čerčils un Roosevelts, paskaties, tie tur diskutēja, ka nu, tur vajadzētu tur 50 miljonu cilvēku nogalināt, nu, Staļintētiņš teica, ne, tas ir pat traku, tik daudz nevajag, vai ne? Nu, tagad nediskutēsim par tām detaļām, ko viņi tur vienojās, un visu to mēs jau raidījumu šeit Merkurā esam lasījuši. Nu, tas lasīt, ir, kā Andersons ja? Saka, Kalniet teica, spēle tā ir viņiem. Jā, protams, tā ir nevis spēle, bet tas ir biznes. Viņi rotaļājās ar bumbiņām. Bžežinsks, Zbigņevs, kā tu atceries, man ir skaista grāmata, ka šī te lielā politika, kā šaha spēle, vai ne? Viņi spēlējās. Jā, viņi jā. Spēlējās. Jā. Un, redz, un viņiem vienalga, cik cilvēki aiziet bojā. Jā. Nē, viņiem nav vienalga, jo vairāk, jo labāk, à, tas gan, jo lielāks biznes. Tas gan labāk. Redzi, nu tad šajā reizē, tu zini, es arī nevaru vēl īsti tā teikt tik pie skaidrības, kāpēc, jo tas jau bija acīm redzam. Kaut gan acīm redzot nebija zināms, jo japānieši bija tā gatavojušies savu zemi aizstāvēt, kā mums latviešiem pat nav nācis prātā un neesam nekad bijuši tā gatavi kauties. Viņi bija gatavi līdz pēdējam cilvēkam, pat bērniņi, 7-10 gadīgi puikas, viņiem ar lokiem un bultām saindētām bija tos amerikāņu karavīrs, ja viņi šeit Japānā iebruks iekšā bija jāšauj ar šīm bultām un no māju pagrabiem, no stūriem, no logiem, no kur tik un kā vien var. Man tev tagad 5 minūtēs nevar tev to pārstāstīt, tas ir gandrīz veselu pusstundu jālasa šo rakstu. Es acim redzot nāksies man iztulkot latviešu valodā un es nolasīšu. Tas ir neticam pilnīgi. Amerikāņi bija domājušies, ka Japāņiem vairs lidmašīnas nav, kaut kādi 2500 visas lidmašīnas viņiem, kas ir flote, viņiem nav, kaut gan viņiem bija nevis 2500, bet bija jau 12500. Viņi lidmašīnas visprastākās priekš šiem kamikadzēm. Tu saproti, kamikadzes bija vismaz tur pāris, 3, 5, 10 reizes vairāk kā kurā brīdī, vairāk nekā bija lidmašīnu, kurās viņus varētu iesēdināt, kas bija gatavi iet nāvē, ziedot savu dzīvību, lai šos amerikāņus, tā teikt, likvidētu. Viņi bija tā sagatavojušies un tā uzminējuši visus amerikāņu plānus, kur viņi uzbruks, cik uzbruks, kas uzbruks, ka amerikāņiem, nu, maz neliktos. Es domāju, ka amerikāņi tur varēja vismaz 20 miljonus savus zaldātus, savus cilvēkus, visus rezervistus ņemt, Japāņi vienalga viņus visus būtu nolikvidējuši. Bez atombumbas nekas nebūtu iznācis. Nu, un tad šīs divas atombumbas, jo amerikāņi jau nezināja, cik ta viņiem tās atombumbas vispārīgi ir. Tas Japāņi nezināja atvaino, cik ir tās atombumbas, ja? Uzmet vienu, pēc divām dienām nākošo, ja, varēja sekot. Nu, tad redzēja, ka šie ir jaunās paudzes ieroči, šie ir pavisam cita kalibra ieroči, ka te vairs nav ko pretoties. Tā bultām nav ko pretoties. Ja, un tikai tad, lai saglabātu šo tautu, ko sauc pa Japāņiem, ja, lai tos 100 miljonus cilvēks, jo tam atombumbām, ja viņas, protams, amerikāņiem būtu bijušas, nu, ir runas, ka tā viena atombumba esot bijuši jau Hitlera taisīta atombumba, ko amerikāņi uzmets. Un tā otra bija tikai viņa paša taisīta, bet, nu, labi, tās ir detaļas. Katrā ziņā, redzi, ļoti daudzas lietas atklājas, ko cilvēki vienkārši nezin, nesaprot. Un... Jā, bet te ir atkal Amerika gribēja un viņai vajadzēja uzbrukt. Nu, jautājums, kāpēc? Un atkal Amerika gribēja un atkal uzbrukt. Japāna jau savā laikā bija norobežojusies no pasaules un nostājās Amerikas kuģi un pateica, atvērsiet vārts, viņiem vajag tirgoties. Jā, protams. Jā, un Ķīnā OPKR, kas bija Anglija saorganizēja. Un prostitūcija. Un savā ziņā arī pāvests organizē un pāvests naudas kasse, ja? Nestāst man par šo pasauli, man viņi riebjās.
Nu, riebjās, jā, vai riebjās, neriebjās, un man tas, riebjās, kas ir jā. Gaišs, skaists, netvērāms, jā. Kas ir latviets, jā. Tas visu laiku tikai vai no savas zemes pārcieš viņu spēlītas, jā. kā tu teici? Un neģēlības. Un neģēlības. Jā. Un vai nu pārciešam, vai nu tikai konstatējam faktu, un lēnā garā mirstam, jā. Un mums saka maz tauta. Es tā klausījos, viņi stāstīja pa pirmo radio pa čigāniem. Čigāni tā iznākuši no Indijas savā laikā, tad Romā, un tāpēc viņi par romiem tagad jāsauc. Un viņi esot pasaulē tagad, zin, atvaino man vai 70 miljoni vai 40 miljoni. Ebreji arī, es zinu, ka viņi savos svētajos rakstos, ka viņus tagad izklīdināja pa pasauli, kā mums no tā gūt lielāko labumu. Viņi izklīd pa pasauli, bet viņi miljoniem. Mēs savā zemē vairs neesam miljons. Lūk, risināsim šo jautājumu. Kas mums būtu jādara, lai mēs varētu, mums kaut kas nav kaut kādas garīgas stingrības, saproti. Mums nav šī vēlēšanās, man patīk, kā viņi raksta savās svētajos rakstos, zin, kā viņi raksta, kad ebriem esot tāda īpašība, ka viņš var ieiet citā tautā, apgūt tās kultūru, nezaudējot savējo. Lūk, tagad man jautājums, kāpēc mēs nemitīgi zaudējam, mēs pat kautrējamies no savas kultūras. Un kāpēc viņi varēja izdzīvot, tāpēc, ka viņi savu pasaules uzskatu un savu kultūru tur pāri visam. Pagaidu. Lūk, tad, kad tu Latvija, tas ir man vienīgā, es tev atbildu, tu teici, ka tu vāksi kopā un liksi uz vienas lapas, kas ir jādara, lai mēs varētu saglabāties. Tad es tev ierosinu šo punktu obligāti ieliek. Ka mēs savu kultūru turēsim pāri visam citam, tad mēs nebūsim miljons. Mēs būsim 10 miljoni, 20 miljoni, 30 un varbūt arī 70. Redzi, ar šiem ekonomiskiem žņaugiem un ar šīm te nabadzības stangām mēs jau esam jau praktiski likvidēti. Un cilvēciņš ir tik primitīva būtnī cevišķi, ja skolā maz ir iets un nav šī garīguma, pa ko Aivars runā, ne? Tad, diemžēl, vēders ir vistuvākais un pats pirmais. Un 90 un cik procentiem Latvijas iedzīvotāji, diemžēl, vēders ir tuvāks par visu pārējumu. Kāds garīgums var būt, ja satversms 99. Pants teica, baznīca atdalīt no valsts? Viņi tagad... viņi paņēma, kura ministra, izglītības ministra laikā viņi to izdarīja. Vecis bija pie varas. Viņi paņem apiet satversmi un māca skolā kristīgo reliģiju. Un ielaiž to priesteri, kas ir pedofīls, viņš laiž pie bērniem klāt. Kas mums var būt, ja mēs... Un tagad, kad es 8 gadus sarakstījos, es izstrādāju standartu un programmu savai latviskai dzīves ziņai. Zin, kas notika? Viņi man viss atteica saimā. Visim deputāti, vaira, ministra kabinets viss atteica, ka tas nedara. Tas nedara, bet vat šitas dara. Jā. Un tagad, piedod man, es šo pedofīlu skandālu, ka noklausos pa pasauli. Tā esot, lūk, viņa dievs esot mīlestība, viņa man skaidro. Nu, tas priesters arī laikam to bērniņu ļoti mīl. Viņš pilnīgi tā mīl, ka viņš viņu izspēko. Un tagad viņa caur savu mīlestību mums piedāvās homoseksuālismu, zoofīliju, viņa piedāvās incestu, viņa atņems bērns, kā to dar jau arī pie mums. Viņa pārdos viendzimumu ģimenēm, viņa darīs visas lietas mūsu acu priekšā. Jā, bet mēs skolā mācīsim viņu mācību, mēs stāstīsim par viņu arhetipiem, mēs mācīsim viņu tikumību un nevis savējo. Tad pasak, es tagad esmu norobežojusies no visu, es esmu uzkāpusi savā cellē, es sēžu augšā un es tikai esmu vērotāji. Es negribu pat vairāk piedalīties, jo man šī Benjamīna komanda, šie kolaboracionisti, šie Benjamīņi, man ir vi novaduši tik tālu, ka es saprotu tikai to, kad es negribu, es esmu runājusi, es esmu teikusi, ja neviens negrib dzirdēt, ja nevienam tas nav vajadzīgs, ja kā Signi Pujāt, lai saprovs, ka tā ir savu kultūras kanonu Latvijā, ja ir šādi ļaudis, es gribu redzēt vienkārši, es ielieku Dievu rokās. Jo tu saproti, ko nozīmē ielikt Dievu rokās? Mēs visi esam lasījuši veco derību. Ka pie Loti ieradās tie eņģeļi, ka viņš teica, neaiztieciet mans eņģeļus, ņemiet mans meitas, dariet viņām, ko gribat.
Ja? Atceries, un tad, kad viņiem ļāva iziet no zemes sārā un prasīja, vai jums ir, Dievs viņiem, nu es nezinu, kurš Dievs viņiem prasīja, vai jums tur ir, nu teiksim, 50 vai 100 taisnie nav, vai ir 50 tādi, nu kas tur bija galīgi samaitāti, jo viņi gribēja tos eņģeļus homoseksuālisms, viņi gribēja viņus izspēkot. Un viņš teica, ņemiet manas meitas, dariet, ko gribiet, bet kādu morālu un ētiku, tu redz kādu. Vai to var salīdzināt ar mūsu tautu dziesmu? Tad viņš teica, tad viņam teica tā, kad izeja tu un tavu sievu, iziet tikai nedrīkst atgriezties, atskatīties, un kas notik ar ugunslodēm, ar plazmoidiem, sadedzināja Sodomu un Gomoru, un tajā vietā tagad ir Sālsazars. Tad lūdzu, mīļie latvieši, klausieties, ja jūs necelsiet savu kultūru, bet jums šī Sodoma un Gomora ir vajadzīga, ja jūs esat tik ļoti jau dezorganizēti, izspēkoti, kad jums tas viss jau liekas normāli, tad ja es ielieku Dievu rokās. Acīm redzot, ir kaut kāda augstāka spēka, šie plazmoīdi, kas ir augstākā enerģija vai vēl kas, kad ieliek Dievu rokās, tad rīkojās tālāk Dievs. Ja cilvēks pasaka, ka es vairs šeit neko nevaru darīt, es esmu darījusi visu, ko es esmu varējusi jau 15 gadus, un tauta to negrib saņemt, viņa nevajag to, tad es ieliek Dievu rokās. Un es esmu vērotāji, kas tagad būs? Tautai pašai jāsaprot, ja viņai nevajag to visu, kas viņas tautas dziesmās ir skaists, tīrs, netverams, ja viņai vajag kā cūkai vandīties par šiem netīrumiem. Viņai vajag nedēļ grēkot un svētdien aiziet pie priesteri, kurš sēž blaugznainiem matiem netīrsaistām redelēm un stāstīt viņam, kurš ir pedofīls, savus grēkus vēl, vairot viņu dvēseli vēl ar šito. Saprot, man nav ko viņam stāstīt, man liekas, ka viņam jānāk pie manas un jāstāst savu grēku tam priesterim, nevis man pie viņa. Bet viņam taču liekas, ka viņam nav nekāda grēka, viņš ir tīrs kāds un balts. Kādas muļķības? Viņi ir iemācījušies baltu pataisīt pa melnu, melnu pa baltu. Nu, tas gan, nu, paklausies tos stāsts svētdienas rītos, ko pirms mūsu raidījuma Radio Merkuru, ko tur stāsts šie mācītāji lasa, gan no vecās, gan no jaunās derības, visādas pekstiņas, es nevaru neaizklausīties, tu zini. Tu jā. Pat klausies? Es kādreiz paklausos, jā, tu zini, tas ir pilnīgais vājprāts, tā ir tāda tumsonība, kāda grūti cilvēkam normālam iedomāties, bet tu saprot, klausās un priecājās svētbrīdis, svētos vārdus, un viss notiek, un viss, un ar šiem svētiem vārdiem, tāpat tās, kā pacies Führer zēnus, dzin, nāvē Gottmit uns uz siksnes uzrakstīts, vai ne, Dievs ar mums, un mēs ejam Dieva vārdā, un šaujam tos, tie, kas pretīm tiem, ar tur maķi roģina zaļots. Jā, pasaka, kāda mīlestība ir tam Dievam, ar kādu mīlestību viņi gājuši? Nu, ko, nu, kurš saprot pa mīlestību? Nu, ja tas, kas izspēkoja to sievieti kara laikā, un tas arī laikam, un kad šitam te Marijai piedzim, nezin, no kā viņa arī tik izspēkoja. Kā tas tu nezin, no svētā gara? No svētā. Jā, es gribu pateikt jums vēl vienu tu tādu lietu. Tu negribas svēto garu ielaisties? Es ne. Ne, negribu. Ne, negribu. Es negribu, lai viņš man iet garām. Lai iet garam, es arī. Jā, jo savot, kas ir paliet, mums pieņemsim, mūsu tautdziesmās ir divas laimā, divas sievišķie personāži, tas jā. Ir zelta laikmeta pasaules uzskats, bet tur, kuri vīrišķie, tās ir nakts reliģijas, viņi speciāli uzbūvē, un man ir šis stāsts šodien, es man meitiņu ieliku mājaslapā par psihisku laiku, tātad lineārais laiks ir šis 666, kur 6 meli, un šeit un tagad jeb cikliskais laiks, kas ir mūsu dainās. Tas ir mūžības, tas ir cikliskais laiks, mūsu saules kalendārs, tas ir 9, 9, 9, 9, kur 9 ir patiesība bez 6 meli. Un vienmēr teic, kas tas 6 sātanisms ir? Tas ir mūsu ielikt citā laika matricā, un mēs kuļamies, kā sapītas govas zaļā pļavā. Šodien ir ielikts manā mājaslapā www.mārisloks.lv, apcerējums, un apstiprinājam tam, ko es rakstu. Es atradu šovasar Georgi Kavasilas grāmatā, viņš ir grieķis, mūsu ceļojums visumā. Šeit viņš brīnišķīgi aprakst, ka šis seši Saturns ar visiem saviem 7 riņķiem riņķī, ka tas ir tas šabata dievs, tas krons, kas mūs ved visu laiku uz iznīcību. Viņa simbols ir izkapts un sirpis. Un kas bija uz karoga krieviem?
Āmurs arī, jā. Jā, un vēl āmurs. Un tīkls pār visai zemē. Tā tad tur ir tas stāsts, un es uztaisīju no šīs grāmatas tādu ļoti īsu konspektu. Ir vērts ieskatīties, šito es atstāšu draudzības vārdā, tev tu vēlāk iedos Jurim, tas ir tas, kas ir ielikts, bet te lieliem burtiem tu varēsi mājās izlasīt. Ja? Vēl, un redz, vienkārši tā, latviešiem saktā ir dievpadoms vai nav dievpadom. Tā man jāsaka, ka tiem, kas ir pie varas, tiem mums nav dievpadom. Viņiem nav dievpadom, bet tāpēc viņi padomu prasa. No abāms, no vēl kādu, viņiem katram savs padomdevējs. Citai partijai Putins varbūt, citai abām, un tā mēs te kasamies, ja? Nē, nu viņi bet, jau saka, viņiem, viņu dievs esot Lucifers. Nu ja, tur jau tā viņi jau pilnīgi atklāt to pasaka. Paskaties te pašās beigās, un tas, ka Vasilis savā grāmatā raksta, paskaties, cik viņš brīnišķīgi raksta. Reliģija. Kas radīja reliģiju? Un viņam ir... Reliģiju dievs radīja vēlna tēlu, jo tas ir viņa paša esības atspoguļojums. Lūk, jā. Tas ir Jahve. Kolosāli, jā. Jā, un viņam tā grāmata ir vienkārši ļoti laba. Un izdevniecība ir Māris kaut kāds, mums paši latvieši un sievieti mums. Tā tad es vienkārši nopriecājos, ka nevis es vien to esmu sapratus, bet ka tas jau ir... To sapratuši ir vēl cilvēki. Un vēl pie tam no grieķu valodas ir iztulkots, jā? No angļu valodas tulkojas Ilze Pavasari, Madris, latviešu izdevums. Tātad cilvēki to ir sapratuši arī bez manis, bet vienkārši to informācija ir jālaiž pasaulē. Mēs dzīvojam šajā seši matrics, mums no tās ir jāizkāpja. Es domās jau esmu izkāpus, un mana dzīve pa 180 grādiem izmainījās. Ja tautai būtu tik daudz spēka, izlasiet šo rakstu, ko es ieliku. Un tad vēl viena lieta. Novembrī es savā admiņelā 4A mēneša pēdējā svētdienā man būs lekcija no 2 līdz 4 saules gadskārta latviskajā dzīves ziņā. Un šeit būtu vērts ierasties tiem, kas nav dzirdējuši manu runu, jo daudz ir dzirdējuši. Un iepriekš vajadzētu pieteikties pa telefonu, jo vietas ir ierobežotā skaitā. 295-111-48, tā esmu es, Irēna, un piezvaniet, lai es varu, ja gadījumā kaut kas mainās, lai es arī varu atzvanīt cilvēkiem, pateikt, maz kas es pēkšņi saslīmst, vai ziniet, kā gadās. Bet principā tur būs šī lekcija, par kur es stāstīšu par to, ko es jums šodien teicu, un par to, kāpēc mums vajag domāt par šo savu saules gadskārtu. Jo tas ir kultūras atspulks tautā. Tagad Irēna Saprovska, mazlietiņ, ko mēs te sākām pirms muzīkas par šo grāmatu, mazliet parunāsim. Ja, un tur ir ļoti interesanti uzrakstīts, un Irēna arī nolasīs mazlietiņ no. Jā, lūdzu, Irēna. Jā, tātad grāmata ir mūsu ceļojums visumā, Georgi Kavasilis. Un tātad Georgi Kavasilis, grieķi izcelsmes austrālietis, ir apziņas un pasauļu pētnieks. Šī grāmata ir jauns skatījums uz cilvēces vēsturu un ierastajām patiesībām, jo skatu punkts ir cits, tā ir autora paša pieredze, kas iegūt neparastos apziņas ceļojumos, gan šī visuma ietveros, gan ārpus tā un nonāk kontaktā ārpus zemes dzīvību. Tātad viņš ļoti plaši ņem. Autors atklāja melus un maldus, kurus cilvēcei uzspiež kultūra programmas un kurus iesaist cilvēku zemes galaktiskajās un pat visuma matricēs. Tātad šeit ir tā pat runa par matricēm. Tagad es gribu vēl pateikt vienu lietu. Tās grāmatas paša ievadā ir, nu man likās, ka ļoti interesants teksts. Tātad priekšvārdā ir, mūsu sociālā sistēma ir veidota ar nolūku veicināt sadalītību, izglītības sistēma apslēpt zināšanas, veselības sistēma radīt slimības, finansiālā sistēma mazināt labklājību, sabiedrība radīt vienotības trūkumu un mūsu civilizācija pat par sevi ir augstākā mērā barbariska. Marks Tvens ir rakstījis, tas ir no tā paša priekšvārda. Reliģija ir ticība, ko ir radījis pirmais blīdis, kurš savā ceļā sastapās ar pirmo muļķi. Mēs spējam atkal atsaukt atmiņā to, kas mēs patiesībā esam, no kurienes nākam, kādēļ esam tieši šeit un kādā veidā mums ir iespējams pabeigt mūsu visuma ceļojumu mājup.
Tātad tas ir priekšvārdā. Šeit ir manipulācijas ar vēsturi, vēstures viltošana. Šeit ir par reliģijām. Nu, nekautrējies palasi. Nē, es tev, es beigās tā... Te ir viņš ļoti daudz ko pastāst. Te ir stāst arī par Saturnu, garu un Saturnu apziņu. Par to, tas ir reliģiju dievs. Viņi sauc par Jahovu jeb Jahvi, gan par Šivu, Allahu un Kronu. Par Saturnu dienu, piemēram, tiek dēvēts sestdiena, šabat diena. Ja? Šī kosmiskā būtne ir androgēns dabas, tomēr tas, ko mēs pat labām apskatīsim, būs tās vīrišķā izpausma un aspekts, kas iemieso autoritārismu, patriarchālā tēva un uzrauga arhetipu. Melīgo un samāksloto gaismas veidojumu. Viņš ir laika, kāda mēs to pazīstam, sarks, lineārā laika, ja? Līdz ar to viņš ir arī matrices radītājs un uzturētājs, un šī kosmiskā būtne Saturns nekad nav vēlējies neko vairāk, kā pārņemt kontroli par šo solāro sistēmu, un īpaši par mūsu mātes Zemi un tās cilvēks. Un tas ir Jahve. Ja, un šeit viņš rāda Saturnu, te ir redzams, te ir redzams, kā indieši saka septiņš čakras, un tas ir garām, jo es studējot āriešu veids, tur ir deviņas, un viņš līdzīgs ankam, kur ir aiziet līdz saulē enerģiju apmaiņa, pilnīgā. Kas ir anks? No Ēģiptes mitoloģijas. Tas ir, ko tur rokās, tas ir mūžības simbols. Lūk, mēs esam saules bērni, mēs esam saules tauta. Un anks varētu būt mūs tātad deviņas. Šeit ir divas čakras vēl saucamās, ko viņi nemin. Un šī pataisno, tā tiek aidot enerģiju šiem Saturnu un visiem padieviem, kas nav dievi, bet izmanto mūsu enerģiju, lai barotos. Saprot, cik interesanti tā grāmata vienkārši par čiekurveju dziedzeri, kas ir implantēts, re, kur aiziet enerģiju. Nenotiek šī apmaiņa, ka tu esi pašpietiekams, ka tev ir dieva padoms un sapratni, bet tu sēdi meditē un atdod savu enerģiju un tu kaut kādu baudījumu, protams, tur gūsti, bet ne tas, kas ir vajadzīgs tev. Patiesība, šīs enerģija un prāta kontrolas programmas tiek dažni dažādi maskētas. Tātad viss, gan izglītības, gan viss, viņi viss maskē, viņi mums dod, patiesībā mēs dzīvojam absolūti maija ilūzija pasaulē. Absolūti. Un lai no tās izkāpt, mums jāpievēršās ir savai cikliskam laikam, savai kultūrai, savām lietām, un mēs varēsim atgriezt šo redzējumu, tātad tās ir ierobežojuma programma, kas ir veidot, lai nepieļautu un stātos pretī brīvu plūstošai apziņai, kas atrodas attīstībā. Tā apmuļķo būtnes liekotām domāt, ka tās iet pretī garīgai atmodai, bet patiesībā iešana uz priekšu nenotiek. Mums nenotiek uz priekšu, mums ir degradēšanās. Jā, degradēšanās. Tagad pastīsimies pašās beigās, viņš ir apkopojot visu iepriekš minēto. Tātad pastāv dievu un to padievu grupa, kas ir atnākuši uz šo planētu, lai kontrolētu mūsu māti Zem un cilvēks. Viņi to ir paveikuši, sistemātiski vadot mūs projām no neticam augstām zināšanām gudrības, esamības un funkcionalitātes līmeņa. Leju būs līmeni, kur mēs reaģējam tikai un vienīgi hormonāli un instinktīvi, tieši tāpat, kā tas notiek dzīvnieku valstī. Tāpēc viņi mūs arī pa lopiņiem sauc beigās. Tātad 101. 102. Lapspusē. Tā ir izdzēsus ārā pagātnes zināšanas un radījusi šeit tik negatīvu, tumšu un nevēlamu eksistenci, ka cilvēka alks un ilgs pēc kaut kā labāk ir pārvērtušās nu jau par izmisumu, kurš apēno uztvers spējas. Nevajag ļaut bailēm sev pārņemt tādā mērā un apjomā, kā ar jums var manipulēt un jūs var maldināt. Un zināšanas ir spēks, ik viens, kurš atmosts un piedzīvo pārsteigumu par to, cik liela un ģeniāla ir šī maldināšana, ir sākumā jāizprot šī maldināšana. Un manipulācijas
iziet cauri šiem procesiem visdažādākajās pakāpēs, pacelieties pār šīm lielās arēnas teātrim un virzieties projām no upursajūtas spēku virzienā, bet veids, kā to paveikt, ir sekojošs. Gluži vienkārši dzīvot savas sirds vadībā. Nepavēl dainās nav nekāda meditācija. Mums nav jāsēž nekur jāmeditē. Mums ir pateikts, darbs ir meditācija. Tātad atkal es runāju par to, ka nevis no Indijas jāņem zināšanas par sēdēšanu lotos formā, bet kā Roberts Mūks, mūsu filozofs, teica, uz rietumu, viņam ir grāmata, uz rietumu un nirvānu caur Latviju. Viss pie mums ir pašu mājā. Viss ir dainās. Tālāk atzīstiet augstākās kosmiskās maldināšanas ierobrūžojuma programmu, cik tā ir ģeniāla. Viņi to ir iztaisījuši ģeniāli. Es saku, mums nav gara spēka, lai mēs turētu gaismu, bet viņiem pietika spēka, lai mūs ar tumsu apsētu. Saprot, tad kurš ir vainīgs? Ir vajadzīgs vienu, kas dara, un otru, kas pieņem to, ko viņš dara. Un esiet pateicīgi par tās devumu, jo citādi negūtu šo gudrību, un bez tās neiemantot savu spēku. Un tagad mēs zinām, kā ar to mēs esam tikuši galā, un nu ir pienācis laiks virzīties viņpus tā visu. Kā to paveikt? Ir jāatlaiž savs pasaulīgais ego un ir jānodod šīs dzīves kontroles savam augstākajam patības aspektam. Bet tas mitinās mūsu pašu sirdīs. Tātad mūsu kultūra, caur mūsu sirdīm, viņi iet, to ir vajag projecēt pasaulē. Un mēs tiksim no šīs matricas ārā. Pretējā gadījumā mēs tā kā vāveres griežamies. Mēs zinām, ka bankas mums ņem procents. Kaut gan Tora ir teikts, ka no savu brāļu nevajag ņemt, bet no tā goja, no tā ņem cik vien var. Jā. Mēs saprotam, ka mēs viņiem dodam enerģiju naudas enerģijas veidā. Mēs viņiem dodam zāļu veidā aptiekās, pērkam. Protams, viņi līdz tam krietni pastrādāja viedās sievietes, inkvizīciju, katoļu, sadedzināja, pēc tam karaļa Eiropas dedzināja, simtiem sieviešu sadedzināja. Viņi taču neieredz sievietes, viņam Dievs tēvs, Dievs svētais gars, viņiem neviens sieviete nav trijotnē. Nu, sievietes, viņa sievietes vispār neuzskata par cilvēkiem. Un tad viņš beigās raksta reliģiju. Kas radīja reliģiju? 103. Lapspusē. Reliģija Dievs radīja vēlna tēlu, jo tas ir viņa paša esības atspoguļojums. Jā, nu spēcīgi, jā. Jā, bet es tomēr domāju, jā, mājaslapā ir šis konspekts lasāms, bet es iesaku jums to grāmatu izlasīt. Es nesaku, ka viss, par ko viņš runā, man ir saprotams un pieņemams. Es vēl varbūt pārlasīšu, es vēl pārdomāšu, bet ļoti liela daļa tur sasaucas ar to, ko es 15 gadu laikā pētījusi, domājusi, jo tad, kad es sāku šo procesu, tad man bija tāds jautājums. Man bija trīs jautājumi. Kāpēc tik fantastiskai tautai, jo nevar neredzēt mūsu kultūras mantojumu? Kāpēc viņai tāds liktenis ir? Tas bija pirmais jautājums. Tātad, kas ir cēlonis? Un kas ir seks, man bija jāsaprot, un kā iziet no šīs situācijas. Lūk, šī grāmata man arī palīdzēja pie manas atklāsmes, es viņu pieliku. Tātad viņa man palīdzēja, nostiprināja pārliecību, ka es esmu pareizi sapratusi. Un tagad būtu vērts arī jums saprast. Un tad, ka mēs saprotam, pat neatkarīgi no tā, ka mēs vēl ar vien dzīvojam šajā vāveres ritenī, bet mēs ar domām varam izkāpt ārā no viņas. Mēs varam izkāpt un varam dzīvot savā matricā. Visa gada garumā svinot astoņus svinamos laikus, dzīvojot savā matricā, nevis dzīvojot šī Saturna un mēnesis matricā. Un kādu viņiem ir matrica? Viņiem ir... Viņiem matrica ir pavisam vienkārši. Lūdzies un tev taps dots. Un šeit grāmatā es saskatīju, ka tev ir jābūt pašpietiekamam. Jā. Mēs par to arī runājam. Un mūsu tautai kopumā jābūt pašpietiekamai. Un tad mēs varam pastāvēt. Tiklīdz mēs nodarbojamies tikai ar lūkšanos. Nu, pareizi. Tā ir caura Bet mums. Ko grēkāzes var darīt, ja tev pasaka skolā jau pirmajā klasē skolniekam, ka viņš ir grēcīgs. Un tāpēc mūsu pensionāri ietur uz Jēkabpili un lūdzās. Tā vietā, Aivar. Lai nelūktos, bet paši, kā Jūris jau cik reiz teica, pensionāriem bija sava
organizācija, politiska organizācija, paši var lemt par to, kas notiek tautā, labi, kas valstī notiek. Aibar. Savu likteni izlemt. Nē, viņi labāk iet un lūdzās. Aibar. Zambijā lūdzās, lai Dievs viņiem naudas vērtību, inflāciju samazina. Es gan eņģeļiem neticu. Es ticu cilvēkiem, kuri nav apšmaukuši, piekrāpuši man līdz tai reizē, kamēr nepiešmauc, vai ne? Bet vislabāk ir ticēt pašam sev. Ja nav ticība sev, tad, nu, tad ir švaki. Ko tu ir, Reni, domā? Par eņģeļiem es uzreiz varu pateikt. Es izstudēju visu masonu gaitu. Nolīdz es ļoti daudz tam veltīju laiku, un eņģeļus izdomāja kabalists savā laikā. Vēlāk pārņēma kristīgā baznīca, un mums iesmērēja, kāpēc. Es pateikšu, kāpēc. Lai mēs nevērstos, mums tagad ir veļa laiks. Mums ir jāvēršās pie saviem veļiem, pie saviem senčiem. Lai mēs nevērstos pie saviem senčiem, mums iesmērēja eņģeļus. Un visādas svētos Mihēls un visādas mums iesmērēja, lai tikai mēs piepildītu viņu egregora, savu enerģiju. Un mums tagad ir veļa laiks, mums ir jāaicina savu senču, mums ar viņiem jāprunājās, un pēc tam viņus jāpalūdz aiziet un cieši jāizdara vārtus. Jo pārējais laiks ir mūsu brīvā griba un darbošanās. Saprot, tie ir mūsu eņģeļi, bet nē, mums ir kaut kādi eņģeļi mistiskie... No Izraels. Jā, no Islāms jau negrib atcerēties savus seņš, un kapi viņiem tā ir slikta lieta. Kapi. Pareizi, ja tu es nezināju. Nu, to jau tur tas... Kļimovičs jau pastāstīja, raksta, ka Islām kapus nē, kapus viņi ne, neatzīst. Jā, mēs varētu likt ko. Viņiem tagad, nu, darba vietas, vai ne, kur te viņi varētu strādāt. Nu, apkopt kapus. Par rādu inženēru, es domāju, ka viņi nevarēs strādāt, ja, pa kaut kādiem kor diriģentiem, arī diez vai, jo šī viņa gaudošana tur, ko viņi tur ir pie sevis ieviesuši, nu, man nekādas tur simpātijas nav. Nu, vēl kādus darbus, nu, pa grāmatvežiem, par, nu, pa kaut kādu vēl tur, nu, es nezinu, nu, pa šoferiem viņi varētu varbūt iemācīt stūrēt, redz, lāc var pat cirkā iemācīt to stūrēt, vai ne? Nevajag, viņi brauks pa ceļu, meiteni pacels roku, iesēdīsies un izskaps ārā jau... Gatava. Gatava. A, varbūt neizskaps. Jā, no katrā ziņā tas nekur neved. Ka mēs sākam nu, jau tagad domāt par to, kādu darbu viņiem dot, kādu viņiem nedot. Jā, un vai mācīt valodu, jā, vai nemācīt. Vai mācīt valodu, vai kādu valodu. Mēs skaidri zinām, ka latviešu zēnu meitenes brauc prom no Latvijas tikai tāpēc, ka viņi nezina krievu valodu. Bet tie, kas brauks šurp, bēgļus, tie mācīsim latviešu valodu. Pagaidi. Un apgādāsim sadarbu vietā. Anderson. Valdība, šī valdība darījusi visu, lai mūsu ļaudis pamestu. Jā, un tagad viņi saka tā, kur mēs izvietosim viņus? Vai mums taču tukši lauki? Vat, mēs te viņus sāt laukos varēsim. Jā, redzi, zārks jau nevar palikt tukšā. Jā. Pasties, kā visi izplānojuši. Tā, ka lūk, tā, un tu pateiksi, ka tas nav tālējoši notikumi, ka viņi to neplāno kā uz šaha galdiņa. Es personīgi redzu, kā viņi to dara. Tā ir spēle viņiem. Viņi spēlējās ar mums. Jā. Jā, viņi jau neuzskata savu tautu, viņi nekalpo savai tautai. Eiropa parlamenta deputāti to teica, jā, kā tu teici? Sandra Kalniete, un tur vēl viens arī atbalsoja, Sandra Kalniete skaidra galīna, šajā spēlē Puķins piedalās tā, un šajā spēlē Amerikā tā, viņš karu nosauc par spēli. Jā. Man tas tā iegriezās krīt bandenieki. Man tā uzreiz smadzenēs, es saķēru galu, ja, kad mēs runājam par karu, par postu, Aivar. Un viņi to nosauc par spēli. Aivar. Man tas momentā pielēca. Aivar. Bet viņi tā domā, un viņi tā runā. Aivar. Viņiem tā ir tikai spēle. Aivar. Tikai spēle. Vai tad tu bērnu dienās nespēlēji kariņu tur pa savu sēlu? Jā, tieši tā. Tieši tā. Kazak ir Razboņik. Razboņik kāpām kokos, vai ne? Kokos un zīmējām kultas un visu ko. Traki jautri. Jā, nu redz, kariņu spēlē. Nu redz, tas bija bērnu kariņš. Tas bija bērnu, un tas iet līdz šai dienai, un tas ir tikai spēle. Šis tikai augušo kariņš, un tā ir viņu spēle. Pirmais pasaules karš, otrais pasaules karš, šis trešais es uzskatu pasaules karš. Katram karām ir cita seja. Jā. Šis jau ir trešais pasaules karš pilnā gaitā. Šis nav ne trešais, ne pirmais. Kā tu zini, pēc tā saucamā otrā pasaules kara,
uz zemeslodes nav bijusi neviena diena, kad kaut kur nešautu, kad kaut kur nekarotu, kad tur netiktu, nenotiktos karš, vai ne? Vispārējais, jā. Un redz, jo tas ir bizness. Jā, nē, Jahve prasa asins, jūs zināšanai. Jā. Viņš barojās, viņi uzskata, ka dvēseli ir asinīs. Un, ja tu paraksti nelabo līgumu, tad tev ir jāpiegādā viņam dvēseles. Un kā tu viņus piegādās, ja nekarā? Kamēr nepavēlti Rainis teica Jāzepā un viņa brāļu, kamēr šis čūsku dzimums būs uz pasaules, vēl tik daudz bedrs raksts un iekšā mēs nevainīgi cilvēki. Jā, un karā kautas dvēselītes paskaties, cik vajadzīgs izrakstīsim, vai tad tev pamaz? Izraksīs vēl kādu miljonu, nu. Un tā viņi saka tumšā matērija kosmisā, viņi nezinot, kas tā tumšā matērija. Vēlis jau ir matērija, tā vēl nav dvēsele atbrīvojusies. Viņi netiek ārā no šīs prost. Mm. Viņi vandās gar, un interesanti, kad es lasīju, un nākošais atnākšu jums parādīšu, gan zāles grāmatu, kur viņi skaidri rāda zāle man lielā atslēga, viņš atstāja dēlam zināšanas, kā vajag izmantot gan balto, gan melto un paģī, lai apspies saules gar lepnību, lai iegūt lielāku mantu. Nākošais parunāsim, Juri, par to. Es atnesīšu to grāmatu. Tev mati sacelsies stāvs. Un vēl viens mīts par to, ka viņi izgāja no Ēģiptes. Es tev varu pateikt, ka viņi tur gāja no Ēģiptes un viņiem meta manna. Mannu nekādu, tur viņi stāst, kad varbūt kaut kad mannas putrējums viņiem met un tāpēc muļķības manna nozīmē azijātiem enerģiju. Viņi saņēma no savu Jahves enerģiju, lai varētu šķērsot šo tuksnes, jo Jahvem bija lieli plāni šo cilvēci iznīcināt un apgriezt kājām otrādi pasauli. Jahvem bija lieli plāni, un viņi bija tāpēc auklējami. Viņiem devu šo enerģiju, kas ir man. Arī tas ir tajā grāmatā. Un otrkārt, te mums viss karina visādas talismans tajā grāmatā labi pateikts. Kas ir cilvēks dievais, viņam nevajag nekādas talismans. Tā ir pilnīgi tāda lieka darbošanās. Tev viss tavā galvā ir tavas domformas. Un ja viņas ir skaistas tās domformas, tad tas ir tavs talismans. Bet ja tu galvā nes šīs, nepavilts saka, ka nedrīkst pat neglīt domāt. Saprot, nedrīkst pat domās pielaist neglītas lietas. Jo, tu saproti, garīgajā plānā tas viss ir redzams. Ja tev ir nepavēlts, saka, kāpēc latvietis iet lepni pacelt galvu, viņš nepiedalās kas, kur, kad. Viņš nezina, tā kā šitā viena tautība visa enciklopēdijas datas, kurā gadā Napoleons pačurāja, kurā gadā viņam bija tā mīļākā, kurā gadā viņam bija... Mēs nezinām to, mums tas nav jāzina. Nav jāzina. Bet mēs zinājām, kā vajag dzīvot šai pasaulē. Mums bija sapratni par to, kāpēc... Tāpēc, ka pēc dainām runājot, mums ir Dieva padoms. Mm-hmm. Mums ir Dieva padoms. Es no rīta pieceļos, es vakarā uzstādu jautājumu. No rīta es pieceļos, man ir atbilduši šo jautājumu. Vai es saņemu sapņu veidā, kā Jungs saka? Vai es saņemu kā savādāk šo informāciju? Viņi man atnāk un es zinu. Jā, nu ir jau teiciens, rīts gudrāks par vakaru. Pareizi. Vakarā uzstādi jautājumu, no rītu viņi es saņēmis. Jau ir, jau skaidrs. Ja tu esi ar galvu mākoņos savā augstumā, nevis šajā matricā seši. Tu ne, saņemsi... tautai ļoti daudz tādi teicieni ir, kas būtu dienā jāatkārto. Jā. Rīts gudrās pa vakaru, tur visi un pasties, Latvijas bija gudrs, zemnieks arī bija gudrs, neprasdams lasīt, viņš bija gudrs. Kāpēc? Viņam bija Dieva padoms. Jā. Un es tagad tev varu pateikt tā. Es varu dzīvot bez tā un bez šitā. Jā. Kas ir dzērs no tīra ūdens, tas vairs nedzērs no lāmas. Es negribētu vairs dzīvot bez Dieva padoma. Mm-hmm. Tad es paceļu rokas un laižos dibenā. Jo man viss skaistākie dzīves mirkļi bijuši tieši tāpēc, ka man ir bijis Dieva padoms. Es ienaidniekam es parādīju uz trīs pirkstu kombināciju, ka viņš man bedra rak, ka man bija māra zem. Es vienmēr zināju uz priekšu, kur man iet, kur neiet, ko darīt, ko nedarīt. Un es ne tikai to, es zināju arī, kā man vajag darīt. Nepavēlti es saku, ja ir valstī prezidents, tad viņam ir jābūt garīgam līderim. Nepavēlti visi garīgie līderi islamistiem. Ir arī viņiem teicēji, ja?
Mums vajadzētu būt nevis vējons un nevis tie visi iepriekšējie, kas tur bija. Ja? Kam biznesmeņi, uzskat, jā. Kam ir zems, biznes, jā. Zems lidojums. Jā. Bet augstas garīgās apziņas cilvēks. Tautas cilvēks, kas ir savas kultūras nesējis. Jā. Tādam jābūt ir prezidentam. Bet Valdstens... redziet, viņiem tādu nepatīk, jo faktiski Lībijā, kad Afī jau tāds arī bija. Jā, jā. Jā. Viņš vienmēr nāca savā tautas stērpā, un ka viņš apsēdās, viņš izskatījās kā karals. A tie, kas sēdēja apkārt viņam, tie izskatījās, godīgi sakot, salašņas. Salašņas. Jā, un jā. Viņiem taču krita uz nerviem. Viņam nafta ir, viņam skats ir, viņam galva ir. Viņš savā laikā izdzina taču no sevis tos angļus un amerikāņus. Viņš tika viņiem, un viņiem tā atriebība ilgi saglabājās. Viņi tikai gaidīja īsto brīdi. Redzi, Rains arī gribēja pa prezidentu tikt, bet palīdzēja viņam 64 gadu vecumā. Kā tu pati šeit vienā raidījumā lasī, Lifšits, jā, dakters. Atbrauc. Viņš viņu aizved tieši, viņš viņu ved uz Ēģiptu, uz Izraēlu, un tad, kad viņš uzrakstīja Jāzepu un viņa brājas, ka viņš saprata to domu, mēs vēl šodien mums lielākā daļa nesaprot to domu. Es literatūras skolotājām prasīju. Nevis lielākā daļa, bet 99,9% nesaprot, ko Rains ir rakstījis vispārīgi. Tu runā te pa daudz labi, tu domā. Jā. Nu, es jau domāju, ka tagad sāk mosties. Jā, varbūt, tu gribi labi domāt. Es saprotu, gribu labi, jā. Tu gribi, jā, bet realitāte ir pavisam cita, diemžēl. Jā. Nu, reizēm skumji ir, jā. Jur, es tev piekrītu. Jā, nu, diemžēl tā ir. Bet redz, te vajag tikt līdz Dievu padomam. Jo es pateikšu tā, kurš ir gudrs? Es, pieņemsim, varbūt nezinu fiziku labi, tu zini labi fiziku. Es varbūt nezinu, ka, bet tas, kas man ir vajadzīgs dzīvojot, jeb tas, lai man es savu misiju piepildītu. Ireni, fizika ir to es uzzinu mistiskā kārtā, visu, kas man ir vajadzīgs. Tā nu, kā Tesla uzlināja par elektrību. Nu, bet to sauc par sirds gudrību. Nu, ja, bet te jau ir, ja to sirdi pieslienies pie pareizās vietas, jā, nevis zīlonim pie astes, bet pieslēdzies augstāk. Jā, tā tas ir, jā. Un tāpēc jau ir te jūras van šo raidījumu, gaismas pils, jā. Jo citādi jau, citādi mēs uz priekšu netiksim, jo tas Edmunds Burke, nezinu, kādā runā viņš to ir teicis, vienīgais, kas vajadzīgs ļaunuma triumfam, ir, lai labie cilvēki neko nedara. To viņš pats pasaka, šis ebrejs jeb kā. Un tad vēl viņš saka, ebreji ir parazītu rase, viņi neko neražo, viņi dzīvo no strādājošo un gudro augļiem. Pareiz. Un to viņi paši saka un neslēp nemaz. Einšteins nozaga no tāda mejera. Jā, jā. Viss zināšanas. Nevis no nu, tās ir tās Mejer, lietas, jau, ka katram Einsteina tas jāzina. Sieva bija serbiete. Serbiete fizika. Fizika, jā. Un viss, ko viņa tur bija pētījusi un atklājis un darījis, to Einšteins vienkārši... Nu, sieviete atskaņoja, taču nav cilvēks. Atskaņoja, jā. Bet zinām, to Nobel prēmiju viņš vēlāk viņai atdeva ar bērniem. Viņš no viņas izšķīrās un pēc ebreja tradīcijas aprecēja savu māsicu, kurai bija bērni. Saprot, bet Nobel prēmiju viņš viņai atdeva. Pirmkārt, lai viņa turētu muti. Jā. Otkārt, gan jau viņam bija vēl kāds miljons, ne tikai tā Nobel prēmija. Protams, jā. A tā Nobel prēmija viņam arī, vai tu zini, pa ko tā Nobel prēmija iedot ir? Ne to jau pat tiem nezinu, fizikas patiesam. Lieliem atklājumiem, kas viņam nemaz nepieder faktiski, jā? Par kaut kādu tur fotoefekta pētījumiem, zini, jā, par to viņam iedot šī Nobel prēmija. Jā, bet tu vispār pasties, kā viņi tagad prēmijas dala, pasties, savēja kā savējiem. Savēja savējiem. No laika gala, jā. Vai tad tu nesaprati to? Es jau to esmu sapratusi. Ļoti labi, bet mūsu cilvēks ņaka liela daļa nesaprots. Nu, bet prēmijas taču ir jādod savējiem, ne jau pretiniekam. Nu, jā, ne, viņiem liekas, viņiem liekas, ka tā ir dieva dāvana. Un trīs zvaigžņu ordeņus viņi tagad neliekas. Arī sadavuši ir ļoti savējiem. Jā. Un tāpēc es saku, ja man šī vara neievēro, tad es esmu pagodināta. Jā. Jo, ja viņi man ievērot, tad es būtu nelēmīga. Nu, diemžēl, redzi, es arī cenšos pēc iespējas, gan no šīs varas, gan no šīs visa, kas te apkārt ir, burtiski abstrahēties, netuvoties, neizmantot neko, man no viņiem neko nevajag.
Es esmu pilnīgi neatkarīgs, tu saproti? Pašpietiekams. Pašpietiekams, ja tālāk no visiem šitiem te briesmoņiem un riebekļiem. Jo citādāk jau, tu zini, diemžēl vai jau prātā vai trakam jāpaliek, bet tu zini, man visi kārtībā. Tu gribi teikt, ka tev nevar nopirkt? Nē. Aha, jā. Ir gan tāds teiciens, ko nevar nopirkt par naudu, to var lielu naudu nopirkt. Jā, jā, šitā viņi saka. Jā. Un ko nevar saka, par lielu naudu, to var par ļoti lielu naudu. Bet tas attiec uz kaut ko citu, tas attiec uz tām sievietēm. Un ja nevar nopirkt, tad līstās. Nē, Juri, tad, kad es dibināju Mārzem, pie manis atnāca viens čekists, un viņš teica tā, ka man došot miljonu, neteica vai dolāros vai mārciņās, nu, lai es kļūstu par Anglijas Leiboristu partijas filiālu šeit. Es atteicos, un es toreiz tādā savā naivā sirds skaidrībā soļoju pa istabu, es teicu tā, manu zemi, es mana zemi nav pārdodama ne par kādu briljanta kuli, kur nu vēl par vienu miljonu, saprot? Viņš aizgāja, un tad, kad es šo pateicu, pēc tam es dibinājumu ārzem, viņš man noorganizēja, ka man pie, viņš uzrakstīja statūts, jo es rakstīju programmu, viņš statūts, es neko nesapratu no partijas lietām. Un viņš man ielika tik mazai partijai 21 cilvēku valdē. Un man no katras partijas sēdē vien dzirdīgās ausis, jo viņi nevarēja saprast, ko es darīšu. Un klausījās, ko es darīšu. Beigās man bija tāds pavisam interesants. Atnāca viena sievieta, viņa bija ar vairs kaut kādu ārstu kopā braukusi atvaļinājumā, un viņa nebija uz to kongresu viena no maniem. Viņa atnāca pie manis, viņa teica tā, tu man pasaki, ko tu darīsi. Un tas bija tas laiks, ka Repš teica, sūtiet man kaut kādu, ko vajag darīt, un es par to tiks samaksāts. Viņam nav idejas. Saprot, viņam nav ideja. Ko darīt? Un viņa atnāk pie manis, sēž 3 stundas, viņa saka, pasaka, ko tu darīsi rīt, vai tev valdē zina kāds, ko tu rīt darīsi, vai tev kaut kur ir pierakstīts, ko tu rīt, visām partijām ir, kur tev ir, es saku, es zinu, ko es darīšu, bet es tev neteikšu, tad es stāšu sārā, es saku, raksts zīmes, saku, stājies sārā, bet es tev neteikšu, saprot, pastāst, ko tu darīsi rīt, ja viņi tev nav apguvuši, ja viņi tev nav nopirkuši pa miljonu, Tad viņi tev mēģina vismaz uzzināt, ko tu taisies darīt, lai tev var pielikt kāju priekšā. Nu redz, man atkal nevar pielikt, jo es nezinu pats, ko es darīšu pēc 20 minūtēm. Man arī reiz tā prasīja viena partija. Ko tu ieteiktu mums darīt, lai mēs vēlēšanās? Nu es viņiem pateicu, ko darīt. Tas negāja cauri, jā. Negāja. Tas viņiem nebija pieņemams. Nu jā. Jā. Nu slikti, nu. Labi, jo viņiem vajadzēja tikai tādu silīti, viņiem nevajadzēja varu, viņiem vajadzēja tikai sīli, jo ja viņiem būtu vara, tad viņi nezinātu, ko darīt. Es piedalījos jā. Viens partijas, negrib nosaukt to partijas, kā viņš lēma par to, par to, ko tagad likt programmā. Jā. Ko mēs tagad liksim, lai pensionāri pa mums nobalsot? Mm-hmm. Ko mēs tagad liksim, lai pa mums studenti? Ko mēs tagad, saprotu, un es uz to visu klausījos, un es domāju, ak, Dievs! Es vispār tiešām to partiju dibināju tikai tāpēc, lai saprast, kas ir partija un kas ir demokrātija. Un tad es sapratu vienu lietu. Pareizi Zadornovs saka, ģemaņīčs skaivlēsts. Un šīs partijas ir vienīgais ceļš šī mažoritārā sistēma, lai izskaustu šīs partijas. Bet tas arī būs grūts ceļš, ja to kādreiz tauta izdomās. Zadornovs teica, ka demokrātija tas ir demokrātija garants... Ne tā, neizglītota tauta garants demokrātijai, tā Zadornovs teica. Ņabrazomvanī narod garant demokrātijai, tā Zadornovs teiciens. Un tā tas ir, mums izglītība ir nu, uz vizemākā līmeņa. Nu, bet kā tu redzi, ka Kadafī nevajadzēja nekādu partiju? Tāpēc saku, ir demokrātija laiks, kad izlaupīja valsti, un teokrātija, kas sakārtoja valsti. Un tikai, ja ir priekšā viens cilvēks, tā kā bija Ulmans kaut vai. Tur bija pareizi, nepareizi, es neiešu analizēt. Tur bija viss kas čumur kumurs. Tas, bet tad varēja vismaz kaut kāds uzplaukums būt. Jā. Bet tad, kad ir šities 100 uzpīt, es nezinu, es nevaru vainot, es nezinu, cik kurš ir paņēmis, es nevaru to pateikt. Nu, īkšķis Bet ņem. To, kad viņi pēc īkšķis strādā, jā, un to, ka viņi ir atvaino man bez Dieva padoma, Nu, tautu nevar tādu sistēmu sakārtot. Viņi, un viņi visi skatās, mucis ieplētuši, ko abām teiks. Jā. Un abām pateic, a šeit jau tā rosās, lai izpildītu to, ko abām pateic, a 120% uzviju. Mm.
Bet tas taču ir pierasta trenēta lieta. Atceries, Maskavā vēl pat nebija pateikuši, tad šeit Rīgā jau to jau ne tikai pateica, bet jau pieņēma mērus, kā viņi sacīja, un jau rīkojās, jo kāds jau bija atvedis ziņu, ka būs tā un tā un tā, un mēs gribējam būt pirmirinieki, mēs gribējam būt sociāliskās sacensības uzvarētāji, mēs gribējam parādīt, cik mēs esam labi, kā mēs klausam, cik mēs labi pakalpiņi, varbūt iedos bombonku, jeb prēmiju, kā tu teici. Nu, man zin, ko tas atgādīja to šausmīgās akcijas, kas notiekas institūtā Palastielā strādāja kā zinātniskā līdzstrādniece, un direktors tagad sarīko sapulcs par dzeršanu, ka tagad viss, a viņš jau grāmatu, bet bija tik daudz dzērs, ka viņam jau pēc sejas tas bija redzams, jau viss bija, mūs jau nodzērts bija, tagad sanāk, vairs nedzers, un tagad sanāk, sasauc viss kopā, viss institūtā 79 cilvēki, tagad mēs vairs nedzersim, un man patīk viena meitene, viņa piecēlās, viņa saka, es gan dzeršu, nāk jaunais gads, es tūlīt dzeršu šampāniet, viņa saka, un man neviens nevar aizliegt. Tu zini, viņš viss nosarga, tik šausmīgi, bet taču partija pateica, ka nevar dzert. Jā. Un šitādi izlēcē, viņi dzeršot šampāni. Tu zini, tik kuriozi gadījumi, te varētu, zini, stāstīt tādu, grib tic, grib netic, stāsts sarakstīt. Jā. Un piecēlās vēl trešais un pateica, uz to mums atkal jāiedzer. Un tad tā akcija beidzās, un tad atkal ķēra tos, kas 5 minūtes nokavēja darbu. Jo viss laistījās uz saktu vai neizmeta kaut kāds zābaks. Visiem tur bija pa pusdienas laika jāpaspēja izskriet, jo taču nevarēja dabūt neko. Nu, varēja jau nu dabūt gan, ko gribēja. Nu, grūti bija. Nu, tas ir labi. Un tad atkal tā akcija. Un tad bija akcija, ka bija Brežņo grāmata jālas. Un tagad vai es esmu izlasījis? Mazo es zemi, protams, es no priekšas un no divreiz es saku, es visu izkonspektēju. Bet viegla dzīve bija tajā laikā. Es viņu neesmu lasījis. Bet vai nebija viegla dzīve? Tu zini. Pat dziesma bija kāda? Parķīja naša ruļevoja. Jā. Un neko nav jādomā. Ruļevoja? Ruļevoja. Kā Latgaļa saka, ruļevoja. Jā. Dziesma bija parķīja naša ruļevoja. Tu zini, es tev pateikšu, tikai šāda. Tikai šāds dvēseles stāvoklis, kā tajā laikā mēs izdzīvojām. Jā. Tā lai poet bērniņi, lai pietikt mūžiņam. Tā mums tagad, es pateikšu, ja es uz to visu skatītos un sāpinātu savu dvēseli, es nedrīkst sevī to ņemt iekšā. Nedrīkst, jā. Tad es tev pateikšu, būtu tā kā pagājuši nakt, ka es četros tikai iemīgu. Un es taču sabruktu, bet man ir ar šādiem smiekliem. Ne, man ir vienkārši par viņi, man ir jāsmējās par to. Par to man izslēdz no tēvzmēja brīvai ārā. Ja? Jo Aivars vienmēr smaid. Andrs Paulus Pauls skaidru un kaži pat. Mums viņš jāslēdz ārā, viņš vienmēr smaid. Bet es taču redzēju, kā kontrolieris būdams 18 novinu savienu. Es redzēju, nu muļķības atkal kaut kādas tājas. Nu nedar tā, kā programmā rakstīts. Nu nedar pēc statūtiem. Man pat to jāpasmaid ir. Nu, protams, es to vēlāk aizkulēsais teicu, bet vienreiz arī kongresā es runāju, ka nu, kaut kā netiek ievērot statūti, jā, un par to man izslēdz. Aivar, bet varbūt, ka tu un man pateic, tāds... viņš vienmēr smaida, viņš jāslēdz ārā. Aivar. Es arī tagad smaidīšu. Tāds absurds, tāds absurds. Es tiešām, Juri, tev arī nevajag tik traģiskam būs, ir vienkārši jāsmē. Tu zini, kas ir, kāpēc Raikins, Galkins un viss šitie te, šitās tautības, viss ir jumoristi, humoristi, jā? Jā. Tāpēc, ka viss efektīgākās zāles ir smiekli. Jā. Mums pa to visu patiesībā būtu jāpasmējās. Un jāpasmējās pa tiem mūsējiem, kas ir kolaboracionisti. Un jāpasmējās pa visiem šitiem Benjamiņiem un tikai jāpasmējās. Jo es saku, ja kādu var izārstēt, tad tikai ar smaidu. Ja tu viņam saks nopietni klastīt, tad viņš teiks, ka tu esi muļķis. Un viņš ir gudrs. Tu esi dabūjis uz savu sādus. Nu jā, un tu pareizi, ka smaidi. Runāju, tev nosauc par meli, un man nu pat izmet no biroja ārā. Tevzami brīvai visu Latvijai tikai tāpēc, ka es pateicu patiesību. Pateicu patiesību, un man tūlīt gadījās viens cilvēks, kāpēc, un viņš taču melo. Kādi meli, kāpēc tev tā, kur ti pierādījumi? Kādi pierādījumi? Es runāju par faktiem. Fakti taču nav jāpierāda. Acīm redzams lietas nav jāpierāda. Tās ir kā aksioms. Izmet ārā. Jā, šitie nav cilvēki, kas neliecās tur, kur vajag. Tas, kas neliecās uz visām pusēm, to vajag izmest, jā. Jā.
Es melu un visu, nu, cauri. Nu, tad ko, būsim vērotāji? Mums ļoti maz palicies līdz raidījuma beigām, tāpēc es lūkšu jūs, mūsu miļiem klausītājiem, pēc šīs, teikšu, jautrās divu stundu diskusijas, kurā jūs te man smaidījāt, ka brīžam man sāk likties, ka jums patiešām nav viss kārtībā, Saproti, varētu jau smaidīt, ja nebūtu tik traģiski un tik nopietni viss tas. Jā. Man gribas paskaidīt, Juri, tad, kad es uz tavu nopietno seju skatos. Jā, liku bēdu zemakmeņu pārgāju dziedādam. Nu redzēs ar padziedu, paklausos skaistu muziku vai ne, un arī tad smaidu, jā. Nu, ko darīt? Ko tad jūs mūsu mīļiem klausītājiem jūs novēlēsiet? Nu, ļoti īsi, mums kāds minūte nepilna vaika ir. Jā, ko jūs novēlēsiet tagad, lai mēs patiešām izdzīvotu? Ņemt nopietni to, ko es esmu šodien teikusi, un es esmu vairāk kārt teikusi, jo es saku, es esmu ierakstījusies vērotājos. Un man jāsaka tā, smaidi un labi būs. Jāpasmaidi par to, jo mums ir jāizdzīvo tiem, kas vismaz kaut ko ir sapratuši, līdz kaut kādai stundai X. Smaidi un labi būs. Jā, nu Irēna jau teica, pats galvenais mums ir atgūt kaut kādu garīgumu tautai. Un kā jau saka teiciens, ar garu spēku pēc karu spēku. Tātad, kā varētu teikt, domāsim, būsim garīgi stipri. Domāsim par savām lietām, par savu savām kultūras lietām, mantojumu. Jā, par savām lietām. Nevis par šoviem un nakts izpriecām. Un tāpēc jau ir teiciens, tik pie... Prāta gaismas nāko tauta zied un tauta zeļ. Un jāuzloca. Ja tā prāta gaismas nav, tad nu nekā. Aibar. Un jāuzloca rokas. Ne, es rokas, piedurknes, bet piedurknes, piedurknes, jā. Un jāsāk strādāt, es tā domāju, ne? Jāsāk pļaut, jā. Es strādāju visu laiku, Juri. Ļoti labi, piesīgi dzirdēt. Paldies mūsu klausītājiem. Uz sadzirdēšanos mūsu raidījuma atkārtojums sveidien no pusē 10 līdz plus 12 un naktī no... 2-4, 6 svētdienas nakti. Un vēlreiz uz sadzirdēšanos mūļu vienam klausītājiem. Jā, visu labu.